Runājot par maratonu, man ar to maratonu vienreiz bija tāda interesanta pieredze. Es biju MyFitness sporta zālē. Jā. Un ķipa, nu, pēc visā treniņa es aizēju atpakaļ uz ģērbtuvēm, un es redzu, ka viņš tur ir. Un ķipa, tas ir MyFitness, kuram arī sauna ir. Un tad mēs gājām saunā iekšā. Un priklausās tāds, ka visi tā kā iet vienkārši dvielī saunā, ne? Bet viņš gāja vēl paltšortiem virsū un dvielu. Un pēc tam, kad mēs izējām ārā un esam ģērbtuvēs pāris čeka, tā kā viņš skaļi pasaka, ķip, jau es tagad valku nost apens, neviens neskatās. Tas notika? A, jā, nu es tomēr to izdarīju. Ko jūs tagad abi divi menti teiksiet, a? Kā vien tu to izdarīji? Nu, zini, vecīt, geto ir tāds likums. Nošauj tevi vai tu nošauj citus. Redzi šo mantiņu? Es viņu dabūju un es nošauju citus. Man vajadzēja naudu, lai savam draugam samaksātu par operāciju. Atredzi, ko man tos izdarīja? Bet kāpēc tieši viņa? Atredzi, ka viņš bija stulbs un viņš redzi, ko man Es vienkārši visu šo laiku tur runāju, es Bing searchā meklēju sarkanu balstu, sarkanais vārdi, Bermuds divstūrs, un es neatrādu, jo Bing search ir vienkārši miskasts pilnīgi. Es izmanto Bing search. Es nezinu, manai draudzenes datori ir Bing search. Viņa lieto Opera browser un ir Bing search. Opera browser? Kas tas tāds var ir? Kā tu nezini? Bet nevar. Kas tāds ir, bet kas... Kāpēc ne? Kas to lietā? Kāpēc nevarētu tā darīt, piemēram? Opera? Jā. Nu, man šķiet tāds diezgan novecojas braudzēs. Nā, mēs zinu, viņi ir diezgan labi. Bermuda divstūris ir 2011. Gadā izveidots latviešu humoristiskā repa duets. Grupas sastāvā ir Marats un Emils. Kā tie pašā Bermuda divstūrī ļoti bieži sarēdz darīt kaut ko, kas nav humoristisks. Jā. Viņi tajos vārdos slēp tā kā ļoti dīvi tekstu. Sarkana balts, sarkanais. Mastā plīvo. Ne, katram jokam pamatā ir tāda dziļa patiesība. Jā, noteikti. Piemēram, Džekiem patīk meitenes ar lieliem pupiem un lielu pakaļo. Labi. Labi. Piemēram, tā ir patiesība. Un, teiksim, balējam neguļam, tā ir arī liela patiesība. Man Bet tā bieži ir gadījies. Balējam, neguļam. Arī bija Bermuda divstūrs, vai tas bija kaut kāds gačo, pirms viņš bija vauki? Nē, tas ir Bermuda divstūrs, jā. Bet viņam tik daudz hīti reāli pa gadiem. Gačo bija kaut kas stampā ar grīdu ar Nu, gačo bija tas stampā grīdu, tas viens lielais. Nu, kas bija vienkārši stulps? Jā, nu... Gačo gan es ienīstu. Es ienīstu gačo. Jūs zinat to roku okeāns, ķip, Bermuda divstūrim? Nē. Nē. Uzlikšās? Es domāju, tagad bērnu divstūrs uzstājas, tad ir roku okeāns šīs. Man, vai neskam, bet man mazā māsa ar patēvu bija aizgājuši koncertu. Nu, viņi tur nemušoja, bet teica, ka bija roku okeāns. Jaunmā rupē koncertu pa brīvo notiek, te jau var aizmaukst pastīties. Man liekas tā, ka gaču atnāk mājās un viņa draudzene uztaisīs ēst, tad ir roku okeāns. Uz! Oj! Tas bija netīšām. Sorry. Sarkanbals, sorry. Turpinsim. Ah, es teicu to, ka man liekas tā, ka gaču atnāk mājās un viņa draudzene uztaisīs ēst, tad ir roku okeāns. Gaču šis tāds vaibs, ka viņš ievarētu sist. Viņš tīpa domā kaut ko mājās, baigi tāds tīpa, bezdarbnieki Latvijā daudz. Un tad viņa sieva ko traucē, tad viņš viņu sit. Viņš pat nav dusmīgs uz viņu. Un tad viņš viņu šeimo. Tā kā tie džekas pa sienu sit. Jā, viņš viņu redz tā kā sienu vienkārši. Man ar gačo zais saistās pirmais cilvēks, kas nāk prātā, ir Artus Kaimiņš. Man tas bija bīfs, tas bija reicīgs. Jā, kaut kāds tur bija. Par ko? Par ko bija bīfs? Gačo ar prīnīm manš pateica uzdirds Kaimiņam, ka viņš tā kā dusmojās uz bērniem, kuriem nepatīk bērnu un tā kā sievietes. Viņš tā kā aizstāvēja bērnus uz sievietes. Un tad Artus Kaimiņš viņam uzdirds atpakaļ.
Yeah. Un tad gačā laikam uzgājas skatavas krakta, kur Sasis ir seja. Jā, kaut hui noteikti. Ah, viņš izaicinās boksa maču. Es atceros, jā. Tā bija tā lielā lieta. Tas gačā gauts jūt. Tas bija originālais Neids pret Kiviču. Nē, originālais Neids pret Kiviču bija Ozels pret gačā, ne? Vai bija kaut kas tāds, right? Ozels pret gačā kaut viņš. Artis vēl pajautāja gačā, cip, lai viņš samaksa laikam 1000 vai 5000 par katru kilogramu. Jā. Cikā, kad gačā ir vairāk nekā Artisam, tad viņi var kauties. Jā, jā. Lol. Gačā ir smagāks par Artisu? Tas kaut kā nemiego sens, Artis ir milzīgs. Tagad, jā, bet tagad, viņš bija tievāks tāds maziņā. Viņš bija, jā. Zin, kā izskat, jau tajā saimā tiek paliek tādi omulīgāki mazliet. Par rūkšiem paliek. Un vispār es gribu pateikt, ievēlējām jaunu domi, bet rūkši tie paši vecē, viss tas tāpat uz ielām mašīnas pilns. Mm-hmm. Nav kur nolikt mašīnu, šodien atbrauc, domāju, iebraukšu, nolikšu blakus kā cilvēks. Nav kur nolikt, es braucu apkārt, nav kur nolikt. Bija tāpat, ka mēs tieši pēc... Jā, jāsmaksā fucking parkings. pēc politikas epizodes ar Igoru Kļaviņu un Nacionālās apvienības čeli, mēs tieši runājām. Cerēsim, ka viņi kaut ko izmainīs Rīgā un nekas vēl nav mainījies. Un nekas nav mainījies. Tāpēc, ka viņus neievēlēja. Ja viņi būtu iekšā, tad viss būtu kārtībā. Jā, jā. Nu, iespējams. Nu, tā uzliksim uz, nu... Uz stundu, vai ne? Tu pēc autostāvēt šobrīd? Jā. Es ceru, ka neesmu nokavējis. Es šeit, esmu jau nokavējis, man vajadzēja uzreiz samaksāt, bet nu, es nezinu. Ir tā, ka ģipa 5 minūtes var stāvēt, tāpēc man liekas parasti atnāk fujaks. Viņš iečko, ka tev vēl tur, ģipa, viņš ģipa, iečko, ka tev mašīna tur stāv, un ja viņš pēc stundas atnāk un viņi vēl tur stāv, tad viņš tev, ģipa, sit. Un kāda ir šitie? Šitiet tikai ir primārš kontrolēt, tikai vai viņi kontrolē ko citu, vai ne? Man liekas, ka viņi actually strādā zem Rīgas satiksmes bomžu, bļa. Tad viņam bijis interactions ar tiem, kas čeko stāvietas? Man ir bijis, es kaut ko, ķipa, es redzēju, ka viens fujiks nāk, un man vajadzēja fiks ieskaitīt vienā veikalā, ķipa, es tāds, tu tik nieliec sodu, es tu līdz būšu atpakaļ, viņš tāds, nu, 5 minūtes jau var, ķipa. Tāds mums interaction bija. Vai kad es vienreiz biju aizmirsis samaksāt, un es redzēju, ka viņš jau ķip, tojās manai mašīnai, ķip, man tāds nelieciet sodu, es jau tūlīt braucu, ķip, viņš tāds, kāds sakars, es pat nestrādāju Rīgas satiksmē. Vienam fojīgs tev izrādā. Diezgan apkalnojuši viņu. Es ļoti bieži arī veikalā, tā kā kugādēju vienkārši random tantai pie tāds, ķipu, jo man besī pašam meklēt, es neko nevar atrast veikalā, ķipu, nekādā es vienmēr eju un prasu tā kā visu laiku cilvēkiem, ķipu, kur kas stāv, un es laiku kādēju random tantai vienkārši paprast, kur stāv, ķipu, humus, un viņi pastāv uz mani tādu, ķipu, tādu nievājošu, tad tu domā, ka es strādāju veikalā, ķipu. Es esmu sorry, nu piedod. Es pāris dienām gribēju iztīrīt savu laptopu un ķipa, nomainīt termālo šo te paste uz CPU un GPU. Un lai to labi izdarītu, es gribēju dabūt šo te ķipa, isopropil alkoholu, nu, smērējumu alkoholu, kas ko 90% koncentrāciju. Uz maizītes, uz smērējumu. Es esmu reāli iztaigēju kaut 5 dažādas aptiekas. Man visur teica, ka viņiem nav vienā aptiekā man čista sievietes skatījās tā, ka viņi domā, ka slīd tieši ostīt viņu ķipais stūri. Bet es reāli aizgāju caur kaut kādai prizmai, es aizgāju uz kaut kādu būvniecības veikalu, un tur arī tur tā lieta, es arī kaut kāds random džeks noturēju par darbiniekiem, ja viņiem ķip kaut oranžu krāklu, un tur bija kaut kāds džeks un jau oranžu krāklu, un es ņem ķip pieeju angliski, excuse me, do you know where is 90% alcohol? Viņam tāds par angliski mērnā vienkārši skatās man. Un tad spiegāju pie kaut kāds actual darbinieces, un es tā viņai ķip jautāju, do you speak English? Un viņa tā pastās uz mani, un lēnām pamāja galvu, ka nē. Un tāds, okei, viņa paņemājies par ruski, viņai tāds, jā, un tāds, kas par ruski? Spirt nada. Jā, spirt nada. 19%. Un viņa ir tāds, viņa ķipa man parādīja, uz kurien iet, un tur bija terpentīns tīrs, tur bija acetons tīrs, tur viss kaut kas bija, bet tur nebija spirts, un es tā arī nedabūju. Pašās beigās vienīgais, ko es dabūju, bija kaut kāds šis te roku dezinfekcijas līdzeklis ar 70% alkoholu. Nu, kas strādāja, bet... Bet gadījumā nebija... Šķirīs, tas arī šķirīs tomēr. Bet gan nebija gadījumā aizliegti, actually, ķipa kaut kādi ļoti augstie procenti. Tas ir tas, par ko es domāju, vai tas... Man liekas, ka aizliegts etiķis, un man liekas, etiķis bija ļoti, ļoti tā kā
koncentrētu spirits, right? Man šeit tik stipri spirits var dabūt no kādiem ārstiem, ķipa mājās tā. Jā, un ķipa bija aizliedz jo daudz. Jo tā kā, teiksim, Amerikā, tu var aiziet reāli principā uz Rimi un nopirkt tur dabūt. Bet, jā, jā tur ir brīvība, tur ir brīvība. Mums tā Igaunijā, Latvijā ir kaut kāds anti-točku. Sociālisms. Bet, bet es actually atceros daudz stāsts no jaunības, kad no bērnības, kad ir kaut kāds kaimiņš, tieši kā, man tā kaimiņš nomira, viņš noturēja kaut medicīnas, ko spirtu par šņabi, viņš izdzēra, izkrita kaut kāds kūņas ārā. Un tā kā tāda baigi daudz cases dzirdēt, es tam kā, tieši tāpēc ir aizliet. Es tā kā domāju, ka es, ko es darīju, es kaut ko nejauši iedzētu, man tāds vārti izspļoja ārā, bet laikam to nesaprotu uzreiz, vai ne? Bet es esmu pārpsies, ja tu no, tāds pārpsies, pārpsies tev būs tāds, vai arī, nu, tu, jā, tu uzreiz iesipo jau, ķipā, iet lejā. Bet cik daudz vajag, jo tā kā no viena šortiņa, tas kā no viena šortiņa vēl zirbs kaut kā. Bet izdedzina rīkli. Jā, viņš tā, tāds, ķip, iedomājies jēls, viņš tā rīklai, jā, es ar to dezinfekcijas līdzeklis, ķip, notīr rokas, un es tā kā pielieku viņas pie deguna un jautāts, Latvijā tagad pēkšņi 93 cases ar Covid, jā, jā. What the fuck? Atvičēt, cik bija pagājušana daļa? Partija, kur visi dabūja. Jā, ko tu saki? Cik bija pagājušana daļa? Nu, pas, nu tikko bija vairākas dienas, pēc kārtas 30, man liekas, un ķip, pēkšņi 90. Jū, vienā dienā. Tas ir dienā, jā? Vienā dienā 90. Tas ir heavy, baigi ir. Gadījumā, ko tā pīkā nebija tik daudz, ķip, ka visi bija lockdown. Pēc dienām būs vēl 200, cikies. Jā, nu, cerams, ka nebūs jāatceļ Comedy Latvija tūre, vesels bars komiķu. Ka jums jau oktobra beigās un novembrī. Visi bomžiem. Visi komiķi bomži. Iver viņi par šo mums dod naudu vai nē? Dod naudu. Nu tev dod, jā. Reklāma. Vesels bars komiķu. Simstonas. Man tad sajūk, šis tiks izgriezt. Šis varbūt tiks izgriezt. Tas, ko Simstonas. Iespējams tiks izgriezt. Tāds jau Iver, iedomā šo editot, tas jau Es vienkārši izgriežu visu, kur es kaut ko sāktu. Pilnīgi visu ir tūkšus. Viņš tikai paņem visu tam slabākos jokšrie epizodē, un tad atsevišķi viņus ieraksta savā balsī. Tas tā būtu pilnīgi normāla lieta, ko darīt. Jā, kaut kāds, oj, jā, ķipa Edī balsī tāds, es tikko parkojos, un ķipa kaut kāds ir tāds. Mans draudzens dators. Opera tik labs brauzers. Jā, tas Marats stories man atgādināja, ka es dzīvē ķipa redzēju tieši tādu pašu skatu, ķipa arī ķipa savā zālē, un viņš pacents kaut kādos garajos šortos mazgājās, es nespēju, kāpēc, ka viņš jau kauns ķipa plika mazgāties, tā kā, viņš vēl nebija tā kā kaut kāds ķipa, viņš bija tāds kačuks ķipa, tāds likās tas confident. Marats tas mazais, jā? Marats tas mazais, to cepuri tāds ķipa. Viņam tāds tusā, viņam Ivo Balīšu karals vibe, ķip, ir apmēram kaut kas tāds. Jā, bet viņš bija repers, un tas Vors Čelēs bija tā kā repers un producers, vai ne? Nu, vien, Maras vairāk repo un bišķiņ dzied, tas otrs čuvaks, viņš labi, viņš actually labi dzied, ķip, un viņš tā bišķu repo, ķip. Man šeit, bet viņam, viņš, man liekas, rakstu dziesmas, tā kā. Viņš varētu rakstīt, viņš tāds muzikāls, viņš tiešām labi dzied, es atceros, bija viens kaut kāds šovs, ķip. Jā, tad es toreiz vēl skatījos, un viņam bija viena no foršākajām balsīm. Pazīst, nu, viņa taču bija mūzika, kas taisīja aktuālu mūziku. Agrāk mācījās VL spēlē. Jū, tā varētu būt. Nu, mūzika jau ir, ķipa, jā, tā kā vienkārši, ķipa, vienkārši mūzika, nevis prikola mūzika. Bet, nu, latviešiem jau patīk tas prikola elements, vai ne? Tu pieliec prikolas. Un... Pēc 10 gadiem maziem bērniem mūzikas klasēs mācījis, ķipa, par mūziku, piemēram. Jā. Abrakadabra, tava maģija, la-a-a-pa, tā noburu nelaiž, noburu nelaiž, vaļā. Tu jāiemācis nevis, kur tu teici gailīt no galvas, bet ir kaut kāds sarkambalts sarkans no galvas. Sarkambalts sarkans, mastā plīvo, redzi tie letiņi, nav tiem līdzīgo. Sarkambalts sarkanes mastā plīvo, par kuns Daugavas saulē mūsos dzīvo. Un tad tur sākās tas bļē. Manām slāpēm savas slāpes, tās nerendēs pat okeāns. Maniem sapņiem savi sapņi, sakāvi tie nemāk atdzīt.
Manā markam savas salkas, tās manu mērķu acu rauks, vienā laikā gan draugs. Labi, piedodiet. Es pārāk daudz klausies. Tas nedaudz izklausas, ka tev tikā džeks pie origotu neļus iet un prasīt centus, bet tikā ļoti ātri to. Tāds manām slēpēm savas slēpes, tās teram dēļas pat okeāns. Vai viņš taistur to Miyagi, ķipā, impression? Ziet Miyagi? Nā, stežu vajag. Tas krievu reperis, tas, ķipā, nu, tas, kas vienmēr kaut kādos bambios skaņ, ķipā, tāds, iedomājies, tāds stok krievu, ķipā, klubņieks. Kaut kāds house beats? Jā, aha. Kaut kas tāds, house, yeah. House vibes noteikti, ķipā, yeah. Tādu basiņu, ķipā. Bet jā, Marats. Spekt Maratam. Mēd respekt Maritam un respekt, tā kā, ka Bermuda Jūstorim ir kaut 10 miljonu views, ja, piemēram, dziesmai Zaudējam brāli ir 9,8 miljonu views. Man patīk ar to, ka tā kā, viņi tā kā tādi pārāk nopietni reperi, nav īsti neviens, kas viņus tā kā baigi ienīst vai tā kā nodirst. Nu, es senāk biju Bermuda Jūstors haters, jo es atceros vienmēr bija ķip, kaut kāds... Kādas ballītes skanēja, visi dziedēja līdzi. Un jā, bet tu tā kā ar laiku iemīlējies tajā, vai ne? Es tagad tieši nesan, es šonedēļ sapratu, klausoties labi. Tā kā laika atpakaļ tā bija, jā. Es klausījos labi un lūpķip, un es sapratu, ka tur ir kaut kas. Un tā kā ir catchy, ļoti labi. Es saku vēlreiz tieši par labi ir tie vārdi, tas message, ko viņi pasniedz, un tā sociālā situācija, kas tu notiek, vai ne, tajā dziesmas laikā. Jā, varbūt meitenes... Ja ir viena tā dzīves mācība, kas iet caurstrāvo visas 100 tonnas epizodes, ir tas, ka būt heiterim ir nožēlojami. Mm. Nu, mēs arī esam bišķiņ paši heiteri, taču mēs to darām aiz mīlestības noteikti. Noteikti, jā. Atšķirībā no citiem. Jā. Nu, jābūt mums īstenībā... pašam lielākajiem savam heiterim, lai varētu progresēt. Bet vispār es tā skatos, mums nav neviens tāds vokāli aktīvs haters, vai ne? Nu nav neviens tāds vokāli, tāds, kurš ķipā 100 tonnes down, ķipā. Nu moši kāds par kaut kādām garumzīmēm kaut ko pasaka vai ko, bet nu, tā mums ir... Bet varbūt mums kamēr vēl nav tās, mums ir jāizveido tāda kā kontrolēta opozīcija. Mums jāatbūn, lai kāds fans sāk kļūt par vokālāko 100 tonnes hateri, un viņš tā kā būtu tas, kas izdomā tos iemeslus, kāpēc 100 tonnas sūkā, kas īstenībā ir sūbi iemesli, un te visiem liek savu 100 tonnas heiteri, tā kā neko nesaprot. Jā, mums vajag samaksāt kādam Ralfam, lai viņš ķipa tvīto, ķipa kaut kāds 20 tvītas dienā, ķipa kaut kāds. Maigi tā, tā ir laba ideja. 100 tonnas īstenībā ir... Jo tas tā kā mobilizē tos, kas ir pret heiteriem uzreiz. Tad viņi uzreiz vajag maksāt mums naudu. Jā, viņiem tāds... Mums vajag uztaisīt to kaut kādu fake, ķipa, nu tā kā amerikāņu politikā, ķipa, bipartisanship, ķipa, kaut kādu tur. Vai nu to esi ar mums vai pret mums, tad visi Latvijas savāktos tādās grupās. Vai, ķipa, kāds miljonāļu bars mums sasita kaut kad. Jā, mēs kaut kur... Mēs Aliponijā sēžam, ķipa, un jo tu jau redzi tā skatās uz tevi kaut ko skečītāks, un moši paturē pa citu cilvēku. Tu jau vēl tāds mājās, ķipa, un tavai stūri vienkārši tāds, ķipa, kaut kāds kreklā, kur rakstīts bļe. Bāži. Žileti ieskāpē tev uz žileti. Uz pieres. Ar ko Harry Potter stiku iedur, ķipa, sirdī, ķipa. Šitie mēģina sākumā nobūt, es nestrādā, tam viņš tā sāk to visu pārēj darīt. Jā. Un tad tāda pēdējā tāds Ksenija izlien tāda iedurs, tāds arī tu Ksenija. Tu tā seji tāds, tev tās nācis no nieras karājas ārā, tāds seji tāds, cip saukt mēnesis, un tev viņi tā, visi tev tā kā iet un saka tev shame. Jā. Varētu. Tu tā kā teiksim, sadurtais vilks ar 1000 kaut kādiem dunčajiem mugurā. Varētu, teiksim, podcast no stacionārā, mums visi sadurt un tam es ierakstītu no slimnīcas. Jā, ķipa, vai slimi, ķipa, mēs visi guļām tā kā pieslēgt pie sistēmas, un pie sistēmas arī miķis, ķipa. Jā, tā kā tur, kurš tā kā rāda līmeņus sirdīm, mēs vienkārši pieliekam, ķipa, tā kā balss līmeņus un čekojam. Jū. Ķipa tādiem ārstiem tāds, what the fuck, kas notiek? Tu, ķipa, DJ-u ar savu sirdi, ķipa, maini kaut kādu zem beats per second, ķipa. Ko kratiet, ne? Čika kā paka čipsu! Man draudzi un sādīja vakardien, ka ķipā
Viņiem piektajā klasē bija prikals, ka viņiem likās, ka ir nevis čika kā paka čipsu, bet ķipa šika kā paka čipsu. Ķipa šika kā paka čipsu. Šika kā? Tā kā viņa? Tā kā šitā meitina to dara? Kas te? Tā kā šī kā kā? Ķipa, jā. Tā kā šī sievieta to dara. Jā, jā, jā. Tā kā, bet tas bija domāts vēl nevis tā kā šī, tā kā, zin, kā tu rādot pirkstu, ķipa, o, šī vecena, bet tā kā, ķipa, šī, tā kā, her, šī, ķipa. Ah, okay. tas tā kā ir mazāk loģiski, ķipa, vēl, un tas pats tur, jā. Jā, jā. Bet jā, es atceros vienreiz... Es nezinu, vai es tā kā, I mean, ja tu uzzināri, ka viņa kakā pakās čīpšu, I mean. Tas tāds pretty much goodbye. Jā, tas uzreiz, tas ir red flag, vai ne? Tas tā kā, tā kā čalis var no čurāt puses, vēl pudelē, bet, ja I mean, kakā čīpšu pakās. Ja viņi labi kompensējas par tām, tā kā pārējām lietām, ko viņi dara, vai ne? Jā. Ja viņi, piemēram, pabeigas augstskolu. Pamela Andersona tur jābūt. Ja viņi pabeigas augstskolu un kakā pakās čīpšu, tad it's fine. Tas izlīdzinās, definitely. What retarded, retard. Kas tad bija datorā? Un tā ir vienkārši sieviešu versija, tā kā mīšanai pudulēs. Jā. Nē, kaut kāda menstruācija piltuvs ir sieviešu versija mīšanai pudulēs. Menstruācija piltuvs ir disgusting, jā. Tas ir burtiski, tas burtiski ir tas. Tas ir labākais savu, un tu ierauga kādai čiepai menstruācija, jo tu tā kā izvelti savu 15 šķurāt pudulē. Tā kā, it's the same thing, ķip. Burtiski. Jā, min, tā kā, ja mēs aizliedzam koronas laikā, ķip, fucking, ja tādā cilvēkiem, tad vajag aizliegt arī menstruāciju piltu. Jā. Un rīzdalīši, lai pisaudu ap sievietas, ķip, kaut kas. Ja mēs esam vēl būt netīri un mēs tursim, ķip, kaut. Ķip, nacionāla apvienība, ķip, tie, kuriem aizliedz menstruālās piltumus, ķip. Beist. Kaut kāds tur aizliedz šalas, ķip, nesat. Un ķip, viņi saka, tas pēc kādām sanām latviešu tradīcijām, tas, ka tā kā sanlatvieši neizmantoja nekādas tādas lietas, ka tas ir dabiski vienkārši asiņot, tā kā. Jā. A, ko jūs domājat par šīpī? Par ko? Par šīpī. Kas ir? Ķip, tās prikals, kad sievietes ar čurās stāvs, ķip. Un kur paliek čurs? Ķip, uz zemes. Tā kā viņas novirzas trūku, lai viņi... Nē, tā kā teiksim, varētu pie pisuāru. Jā, jā. Tu novirzes trūkli, jā? Ķip, var kaut kādu, tā kā strap-on vai kas? Tā kā piltuvi. Nu, tagad es būtu neērti, nesāt līdz droši vien. Un varētu, teiksim, to pašu... Čuru cauru. Blakus paperiem stāv. To pašu prikalu izmantot, lai arī savam, teiksim, zāles pļāvējam benzīnu lietu iekšā bārā. Jā, jā. Tu ķipā tāds, es tūlīt aiziešu tualetes, ķip, tāds... Tāds klasē, ķipā, var iziet uz tualetu, lūdzu, to tādu, jā. Tu ņem ārā, un es tev uzgaļ čuru piltumu, milzīgi. Netīrs, ķipā, un slovi. Tā kā, meitenes, viņas sāk, viņas customizēt kaut kāds uzlīmes, nemēr virsū, ķip. Iegravēt ar kaut kādas prikalas, ķip. Kāds RGB gaismiņas. Customizēt savu draudzeni, tā kā kaut custom jaku, ķip. Jūs atstuvēt viņai virsū kaut kāds uzraksts, ķip. Es ceru, kad izgadros kādreiz ierīts, kad vīrieši varēs čurāt sēdus, ķip. Es būšu ļoti priecīgs par to. Broken Heart Society vai kaut savas menstruālo piltu kolekciju. Viņiem ir tirgs, es visu laiku redzu tā kā tiktu kā ķip kaut kāda mazgadīga čiepa ar bildēm, ar šo viesību ķip. Man ir, esmu mazgadīgā, but I never snitch on daddy. Kaut kāds ķip... Labs captions. Labs captions. Pagad, tas bija tā kā quote, ja? Nu, tas ir tā kā, ir tā dziesma. Viens jā, okay. Es atceros tā video, fuj. Ih. Jo, haidī. Labi, ka 100 tonners vilcens tā nedara. Mūsējās piezimētāks. Mūsējās nekad neraksta komentāros. Es esmu meiten. Protams, ir jau izņēmumi. Jā. Viņas ir piezimētāks, jo viņas nokrita no paradīzes, no debesīm. Jā. Un plusāli viņas ir beist arī. Tā kā viņas trīs līmeņos. Jā. Bet jā... Trīs līmeņu sievietes. Bet jā, pie mums šeit arī viesis. Sveiks, Marat! Sveiki! Sveiki, Marat! Kā šodien? Kā šodien sviežas?
Es nezinu, kā šo turpināt vairs. Zinu, ko Marats teikt. Kāds varētu būt Marats dzīve? Es tikai neesmu redzējis intervijas ar viņu. Es pieņemu, viņš tāds runātīgais varētu būt. Es esmu redzējis intervijas, kur viņš savā bērnu divustūru tā kā vaibā. Jo viņi tā kā visās intervijās arī tā kā viņiem tas tēls, ko viņi tā kā spēlē. Viņš tā kā tāds macho man, viņš viņi tāds tipa... Un tāds, tāds mazais, tāds spriganais. Viņš tāds višku uzprasīgs, sīkais tāds, nu. Jā, tāds ar ķēdēm apkarājies. Visiem gariem džekiem tā kā iet ķip liensējā. Jā, viņš visi viņu respektē, ķip. Viņš ķip gājas kaut tā kickboksā varbūt. Un tas varbūt šķelīs tāds noslīpētāks. Tāds. Visiem balsu viņi kauties, tāpēc, ka viņš vienreiz izvilka nāzi un sadur džeku. Ir kaut kāda storija par viņu. Kā jums liekas, viņiem ir tā viens pats mājās dinamika, kā Mārvam un Harijam, vai Harvijam, kā viņi sauc. Ķip, Maris tāds gudrais, viņš tāds, ko tu dari? Mums ir ķipa viens pats mājās dinamika, tā kā tu esi tas Marvs un Edijs ir tas otrs džeks, un es esmu Kevins viens pats mājās. Jā, tu esi, jā. Marvs. Jā, es meklēju Bermu divstūras Wikipēdiju, jo es laiku aizmirstu tās savu to ozikālu. Kā vienmēr nostījos viens pats mājās un domāju, kā es tā kā aizsargātu māju, ielaustos kāds. Nu, bet protams. Es neko nevarēju izdomāt. Es neko nevarēju. Nu, es vienmēr, es ķipēju, man bija tieši šī pati doma, un es domāju, ķip tāds, ka, ko es varētu likot uz mašīnas, ko tādi man tāds, jā, bet viņš vienkārši paiet garām, ķip, right? Jā. Un tam man bija tāds, aiz viņš sadurt, ķip. Ja es atceros kaut kādā, ķip, kā dzirdēju, ka Amerikā var nošaut, ja kāds nāk tavā mājā, ķip, un bija tāds, es vienkārši stāvētu aiz durvīm, gaidīt, ka ienāk, tas ir fiks sadurt ar ķipa lielo nāzi, ķip. Tikko bija šis te, ķipa bubī, jūs atcerties, tas nereāli rasnējs čeks, kas kļuva populārs ar to video, kur viņš pie kaut numai. Bubī 2938, ķipa. Pirms pāris dienām kaut kāds džeks bija aizgājis uz viņu mājām, viņu kaitināja. Ķipa Frank Hassel, viņš ir, Frank Hassel, viņš ir ķipa Sam Hyde collaborator, ķipa, un viņi tagad taisa video, kur viņi palēlam vienkārši iet, tā kā, un burtiski harāso cilvēks, tā kā uz ielas, ķipa, kaut kādā zālē, vienkārši iet un piepšās, līdz viņi paliek dusmīgi, ķipa, un viņš ķipa bugīja troļo, tā kā jau pats vairāks mēnešs. Viņš ķipa pistoli, ķipa draudēja, Nebija tā, ka viņi ķipa bija kaut kādi, tur viņi kaut kā dirsās kaut kādos YouTube livestreamos un tādā garā, un kaut kā tas Frank ķipa sāka bugī piepstēs, ķipa, kā būtu, ja es tur aizmauktu, ķipa, līdz tevīm, ķipa. Un viņš tāds, ķipa, o, es nezinu, ķipa, es tev nošaut vai kaut ko tādu, ķipa, un viņš tāds, nu labi, davai, ķipa, un tad viņš liek bildes, ka viņš kaut kāds, ķipa, viņu štatā, tad viņš viņu pilsētā, tad viņš pie viņa durvīm, ķipa, un viņš kaut kādu GoPro kameru, ķipa, filmē, kā viņš, ķipa, klauvē pie durvīm, un tur iznāk bugi ar kaut kādu ieroci, ķipa, un viņi tur kaut kā diršās, ķipa. Un tas bugī izšāva vēl gaisā, ķipa. Jā, bet Lotārs mums sadūra, actually. Lotārs mums nebija bulšu sēstās. Latvijā šajā nevarētu iziet tā kā to Franku vienkārši sadūrtu čistu, kaut kāds Lotārs latvietis, bļa. Ja man īstenībā interesē, kas to case noteikti. Labi, gan jau pēc kaut kāds gads, kamēr būs kaut tiesos. Mums noteikti vajag Lotāru latvietis. Ir pagājis pusstunda. Ivar, kas ir šodienas tēma? Šodienas tēma ir cilvēks, slavens cilvēks, ko mēs pazīstam un ko mēs esam satikuši kaut kad iepriekš. Nu, piemēram, pašu Bermuda divstūru. Jums kādreiz bijuši kaut kādas, nu, piemēram, tu stāstīji to stāstu. Jā, un tas bija, tusiņos. Tas bija smieklīgs stāsts, protams, izdomāts, bet tā jūs tiešām patiesībā viņus satikuši kādreiz. Maratu vai Emīlu. Ejo ar garām vai kaut kādā cipā aplī stāvot, ja pīpēju cīgu or something, bet neko īsti daudz. Jā. Bet cik es esmu stāvējis viņiem blakus, viņi tādu normālāk šitā, nekā tas viņa tēls. Liekās normālāk, jā. Nu, protams, biceps un triceps, tas jau ir tāds tikai tāds humorisks, ka es īstenībā viņi ir, lasēju viņu nopietni cilvēki, ir Maritam ir grāts mikrobioloģijā izrādās. Un Emīls ir dziedātājs, operas dziedātājs bijis. Tāpēc viņam tā balss arī ir tik tā Rūšam skaista. Rūšam arī ir grāts mikrobioloģijā. Tā kā, jā, tā jā. Tā bišku atsauc uz iepriekšējā epizodu. Jā, tieši tā. Kaut kas ir ar tiem successful cilvēkiem mikrobioloģiju. Man liekas, ka varētu... Varbūt, Edī, tas ir tas, ko tev vajag darīt. Tas notiek priekš manis, jā. Es esmu pārsteigts par viņu vecam, tu... Wikipēdējā fucking rakstīts, ka tam garajam čovakam 24.
Jā. Un tam īsajam cip 37. tas ir insane, ka viņam ir tūlīt būs 40 gadi. Jā. Jā. Šis liekas tāds jauns. Atgādina Mika Jagger mazliet, tā kā tās paralēles. Jā. Cilvēks, vispār, cilvēks mums šīs visi pazīstam ir Edgars Bāliņš, un pirmo reizi, kas viņu satika, man bija kaut 15 gadi, man liekas, es gāju, sanāk, nezinu, kaut 8. 9. Klasē, un es biju viņu redzējis kaut kādā pozitīvasā uzstājoties, un tad es biju Elkorā spicē, un es viņu redzēju stāvot pie Playstationiem, ķip. Jā. Un es ņem pieeju klāt, man tāds jau ļoti patika tavs stand-ups, vai nesam būs nākamajā pozitīvasā kaut ko tādu, un viņam tāds, jā, ķip, Paldies, Klo, vai tu vari man izpalīdzēt? Un viņš pateica, ka viņam pašlaik nav baigi naudu, bet viņš grib Playstation. Un viņš pajautāja, vai viņš var paņemt viņu un ielikt manā somā, un es viņu iznest ārā. Un tad viņš tā kā viņu paņemt no manīm. Un tā kā, nu, pateicība, pateiktos ierot kaut autogrāfu, ko tādu. Nu, un, arī pateicība par uzstāšanos, tomēr skatījies viņu, man liekas, tu viņiem neiedevi neko toreiz. Droši vien. Un tad viņš izvēlējās PlayStation ar vismazāk atmiņu. Viņš teica to, ka tie ir lielāku atmiņu, viņi varētu būt smagāk, un es viņus nevarēšu panest. Mm-hmm. Tā kā jā, viņš iedeva man to ar mazāko atmiņu, un es ķip eju ārā, un, protams, sāka pīkstēt tas tie vārdi, pienāk apsargs, un es tā kā ritīgi esmu nobijies, un es ķip mēģinu pateikt to, ka viņš man lika to darīt, un es parādu uz Edgaru, bet viņš ir uzvilcis vienotām amerikāņu cepurītēm, zin, krāsainajām ar tā kā to propeleru augšā, un čupa-čupa ēdu, un izliekas, ka viņš ir seškadīgs puisīts, un tas apsargs noticēja, un viņam bija tāds tā kā, par ko tu runā, viņš ir puisīts, ķip, un nu, nekas slikts nebija, jo es arī biju mazgadīgs, un viņš vienkārši man atņēma viņu, un un pēc tam Edgars bija dusmīgs, viņš teica to, kas sapisos. Tas ir ļoti savāds gadījums, tā kā tiešām liekas, tā kā, nu, nevarētu pateikt no malas, ka viņš tāds cilvēks, piemēram. Ja man kaut kas tāds noteikts, es būtu pārsteigts, kaut kas tāds noteikts. Es būtu pārsteigts, jā, tā kā toreiz, ka man, es ķipa gaidīju pizza lulu ar mammu, ķipa pizza, man bija kaut kādi 6 gadi, es biju toreiz, ko es darīju, es mājās klausījos Laura Reinika kasets, un es biju fans viņam, kā jau visi sīkē, un tādā garā. Un ne no kurienes tieši pizza lulu ienāk arī pats Lauris, ķip, un man tāds, ķip, es nebiju redzējis nekad cilvēku no televizora, ķip, es tāds mammai baksu tāds, Lauris Reiniks, un mamma tāda, nu, ko beidz, taču, nu, nevajag skaļa, ķipa. Un, ko nevajag skaļa, tas Lauris Reiniks, mamma. Jā, nu, ķip, es domāju, pārši ir autīvāk. Vajag vienkārši aplausu sākt tur pat lulu pizzā. Jā. Aplausu. Roku okeānu uztaisīt. Lauris Reiniks, laik iet par Rīgas, laik roku okeānu. Tā ir tik labi ideja, ķipa, tā kā sāk aplaudēt, kāds, kur ienāk, čistība, kurš, tā kā nevajag, ko tas, ķipa, Sīms atbrauc no tālienes, ķipa, iejai, čeiči, pēkšu visu aplaudē, ķipa, viss tāds stāv kājās, un vienkārši aplaudē, un neviens ar tevi nerunā, ķipa, tā kā tu mēģini sasveicinājies kādu, un vienkārši tavu aplaudēju sejā, tā, ķipa. Tas būs ļoti labs. Tas būtu bailīgi. Man bija vienais, kas satika Vairu Vīķu, fucking febē. Vairu Vīķu? Es to neesmu dzirdējis. Es arī biju ar ģimeni kaut kur, kaut kādu uz zvejnieku svērkos, ķipa. Jā. Vienkārši mums kaut kur čilojam, un priekš Vairu ar 10, viņa bija fucking tauts starpā. Jā. Un viņa kaut 10 miesasargu apkārt, ķipa. Jū. Bet nu viņa arī grib ieturēt. Un Imantiņš 10 metrus aiz muguras tāds nokārtas galvieti. Jā. Un, ķipa, man mamma tāda zina, tāda grib, protams, teikt sveiki. Mhm. Viņa tā labdien, viņa tāds labdien. Jā. Un es jutos tik apgaros, tā kā es ar mammu uzsūcu vairs enerģiju. Vairs labdien, tas skaidrē adikcijā. Tad es sapratu, ka tad es sapratu, kad es cīnīšos. Jā. Man probably pats sliktākais interactions bija ar Bobu Hartliju. Kur es biju kaut kādā Lido or something, ķip, tas ir, laikam, 2009. Gads, tas bija maziņš kaut kāds, ķip, bija gaidīja muteri, ķip, viņa teica, lai es tur Lido paēdu. Neskaidrs, kad aptiekam or something, es ieradzīju Bobu Hartliju, un es viņam pienācu klāt, ķip, es biju, protams, milzīgs Dinamo Rīga fans, man somā bija Dinamo Rīga saldējums, vēl tas cepums. Un, tas bija bomba saldējums. Viņš bija bomba. Es pieeju klāt Bobam Hartlijam un tāds hello, un es samarīju, man angļu valoda nebija labākā toreiz, samarīju gāju kādā 4. 3. klasē.
Un es viņam saku, hello, I am a big fan of your coaching in Dinamo Riga. Un šeit vienkārši pastījās uz mani tā jocīgi tāds, paldies, tāds, jā. Nu tā kā tāds, paldies, nu tā tipa, vienkārši pateikt kaut ko, nu tā likās tā. Un es biju liels fans, un es arī esmu sīkais, un nu, tipa, es varbūt neuzceru to social conventions tik ļoti, un viņam prasu autogrāfu, un tad viņš sāk visa lido priekšā lasīt man lekciju, tāds, you what stupid fuck? Little Latvian kids, I don't even respect Latvia and the hockey team, I don't care about, I care only because of the money that they give me. Un es vienkārši biju šokā par to, ka nu, cilvēks tāds no malas varbūt izskatās, tāds, saka, tur, kā man patīk Latviju un tā, bet dzīvē, nu, tas varbūt ir vienkārši monetārs kādīts. Par Hartlī tieši to tad arī varēja nojaust, jo bija sporta centrās, ar citu, Armands Puču bija taisījis. Puču, mans draugs filmu, arī, starp citu. Un viņš tieši to arī stāstīja par šitiem Hartlī izgājieniem, tā teikt. Jā. Bet par Armandu Puču runājot, jo, jā. Viņš arī vienreiz bija Jāņos pie mums. Bija, tas bija pat rītīgi sēni. Jā, kaut kādi jūglāti. Mums abi mammas arī bija. Jā. Bet, Dinamo Rīga nevinēja nevienu spēli, kamēr Armands Puču bija fucking komentātors. Neviena spēle. Tas ir skumi, jo tas tikai pierādā. Nu, tas ir klasisks Armands, vai ne? Viņš gudri dirš, raksta tās grāmatas, bet nu, dzīvē, tā, kad jāatbalsta Latviju, nu, tad parasti nerastādēja. Tavēs arī tā kā, vai ne, tur KHL justifyja to, ka viņi tā kā atlaida un dara par to, ka viņš tā kā anti-Russian bija. Bet īstumā tur bija tas, ka nu, vienkārši neiet ar viņu. Un viņš arī toreiz sāka to visu to narratīvu par to, ka Jurčiks Ragana esot tas neveiksmes simbols, ka Jurčiks Ragana tur... Jurčiks Ragana bija tas, kas mums bija vajadzīgs. Un Jurčiks Ragana, viņš taču pirka gada abonements uz spēlēm, viņš maksāja 1000 eiro. Un tas bija iemesls, kāpēc mēs varējām paņemt leģionārus, to pašu nu, Pimp Hartlī, bet labs treners viņš bija. Un... Es biju uz 1000 Dinamo Rīga spēlēm, Jurčiks Ragana vienmēr rada smaidu, īpaši bērnu sajās, kas tomēr ir Latvijas hokeja nākotnē. Viņam sākumā ir bail no viņa, bet viņš saprot, tas ir draudzīgais Ragana, tas ir Jurčiks vecais. Nu, viņam sākumā tā, jā, tā bišķi tā izvairīgā. Raganas ir tikai ļaunas, tāpēc, ka mūs kristieši pārņēma. Īstenībā, ja viņš vienkārši tā kā, nu, principā kā ārsts, vai ne? Ārstē cilvēks ar visādām zālītēm un Pagānu aptiekārs, farmaceits, nu, kaut kas tāds. Bet tikmēr tā kā kaut kāds Rīgas un Amos simbols ir kaut kāds tā kā milzīgs tāds pufīgs tāds stērps, tāds vienkārši tāds tāds bumba ķipa, tāds neglīts. Kāds actually ir, tīvā? Tā kā ripa ķipa liela vai kas? Nē, tikai tāds nezinu, kas ir. Jā, kad Namo Rīga ripa ķipa. Tas par ko viņas izskatās? Jā, tā bumba čistis sūds, bļa. Gribas, tagad es redzu, ka maskots ir bumba, gribas viņu pagrost, nu vienkārši, lai viņš rulēs, tip. Es vienreiz, tad man bija kaut kādi jāgan Ragan uzaicināt. Tad viņu viedokli par to, kas notika. Jā. Tad man bija kaut kādi 18 gadi, tad man bija tāds ritīgi, man liekas 18-17 gadi, man bija tāds Facebook grupās sēž. Edgy politiskais periods, kam bija tāds, anarhisms, cool. Un es kaut ko tā kā googlēju, un jūs zināt Robertu Ķīli? Zinu Robertu Ķīli, viņš man pasniedz antropoloģijas. Viņš bija tās izglītības reformas taisība, ne? Viņš bija izglītības ministrs vienu periodu, viņam tur bija baigās ambīcijas, bet viņš atkāpās, jo tur bija konflikti un veselība, viņam nebija labi. Bet, nu, jā, viņam nebija labi veselība, viņš dzer. Bet viņš ir paši tā kā pēc saviem vārdiem anarhists. Ķip, viņam Twitter bija arī rakstīts anarhists, un viņam bija kaut kādas lekcijas par anarhismu. Ķip, es atradu kaut kur internetā, bet ne pašas links, tikai faktu, ka viņas ir notikušas. Un tas bija festivālā lampa, un es viņam ķip, piegāju klāt, un par to viņam pajautāju. Un viņš man teica, ka nosūtīs links, arhīvas kaut kādas uz e-pastu. Un tas aizgāja mājās un bija tāds, baigi dīvaini, ķip, tā kā, anarhists valdībā. Viņš bija ministrs, bet ir anarhists. Interesanti. Neiet kopā kaut kas tur. Jā. Ne, nu, kaut kā jau ar kaut ko jau ir jāsāk. Jā. Bet smieklīgi, ka es neesmu dzirdējis, ka tā kā par to būtu. Tas ir kaut kas tāds, par ko varētu uztaisīt stulbu skandālu, ķip. Jā. Anarhisms ir komunisms un... Jā. Anarhists valdībā.
kaut kāda Lato Lapsas jaunā grāmata, tipa Anarhija saimā. Kāda izpirka grāmata? Kā saucam, te Džekas taisa tās komēdijas, tas ūdens bumbu rasniem runcim, Opis, nu, kas tur ar datoru, ko tur... Bļāģi! Tagad ir iznākusi kaut kāda fucking jauna, tipa, komēdija filma kino, tieries, kur saucās kaut tipa, opīši pret bērniem. Bet, bet tā arī varētu būt tāda laba tā tipa komēdija filma, tipa, anarhistu valdībā. Jā, jā, jā. Tipa, kaut kāds Andreja Ēķa production, tipa. Opīši pret bērniem. Es neparakstīšu. Es esmu oficiāli ievēlēts, bet man nekas no jāparakst. Es negribu. Bet man arī... Kaut piedzēries. Jā. Man ir legit pieredze ar, ar Interrešatinu. Es, man liekas, šķiros esmu stāstījis, iespējams, bet kādā čīstākā epizodē. Es, man viena klases biedrene, viņai tēvs režisors, un viņam bija tāds seriāls Šķiršanās formula. Tas tāds, nu, es teiktu, tēmāts uz pusmūžu sievietēm. Rešatins, protams, ir viņu visu tāds sirdsāķis. Jā, jā, šarmējošs. Ieskaitot arī jaunākām meitenēm. Un es saprotu, viņš tiešām šarmans vīrietis. Līdzīgs vibes kā Uģim Jokstam. un filmējoties, tā kā tiešām viņš bija tāds, nu, ļoti, ļoti labs aktieris, teiksim tā, ļoti labi improvizēja un tamlīdzīgi. Es īstenībā biju, man bija kaut arī 18 gadi, un es tēloju Džekam, bija laikam 15-16 gadi. Tu arī iemīlējies intrā Reštinā? Nu, es biju iemīlējies savā draudzenē, kuru es apcēlu, es viņai ķipa vienā ainā tur kaut svārkus raustīju, ķipa, un bākstīju savu čomu blakām, ķipa, ar viņu smējāmies, un... Un režisoru dēlam, kas tajā seriālā spēlēja Rešatina dēlu, viņam bija krāš uz manu draudzeni, bet viņam bija 12 gadi. Un vienā no tām ainām, kur es sēžu un ķipa... Easy. Un tā kā harasoju savu draudzeni, viņš pienāk klāt, viņam tāds, ja tu viņu mīlētu, tu viņu aizstāvētu, nevis apceltu. Un man tāds, ķipa, ko tu vispār... Man liekas, man bija jāpasaka, ka viņš ir cērme vai kaut kas tāds, bet es aizmirstu to vārdu un es pateicu tā kā, ko tu vispār runā, tu mazais cērmeni, un tas arī tas, ko viņa atstāja, tā kā beigu kadrā, un tad viņš man iesita pa seju un es ķip uztaisīju kaut kādu fucking piruēti, ķip 360 grādus un nokritu uz zemes. Un jā, es atceros, tu mums to rādīji čēt, ķipa to kaut kādu vietu. Pirmā vai otrā reize, kad mēs bijām satikušies. Jū, tu TV3 var atrast kaut kādās arhīvos šķiršanas formulu. Un tad mums bija aina, kur bija pats Rešatins, kas bija tāda kā vecāks sapulcs, sauc ķipa direktoru viņu un manu mammu. Un viņš, protams, koļīja manu mammu, kas nebija mana mamma, bet viņa bija seriālā mana mamma. Un tad mēs tā kā filmējam. Un tad ir pauze, filmēšanas pauze, 5 minūtes kaut kas tāds. Un viņš paņem izņem ārā no kabatas telefonu, uzliek tādu ritīgu smooth jazzu, tādu ļoti omulīgu, uzliek viņu uz galdu, un tad viņš izvelk ārā veipu un sāk veipot tā kā vienkārši pievelkot pilnu plaušu, un tad pa kreisi, pa labu, uz augšu, sēja viņam blakām vēl sēž tas 12-gadīgais puisīts, un tā kā viņam bez mazai sejā iekšā. Viņš ir playboys. Jā, jā, jā. Un tas bija vēl tas laiks, kad veipošana bija tā kā sort of cringe. Yeah. Es jūtos, ka man bija tāda vara. Es varētu tik daudz meitenēm izjaukt šo idealizēto Rešatina versiju viņu galvās. Tipu, ha, viņš veipo. Jā, yeah. Viņš izņemā ir kūce. Bet šis Rešatins, tas man atgādīja to reizi, ka mēs sēdējām čēķi, bet tieši pirmā ar... Kas tā nebija pirmā reize, ka mēs visi trīs bijām satikušies. Un mums randomā pievienojas Ralfs Eilands, ķipa, viņš atnāca, ķipa, viņš kaut ko tur sēdē ar citiem draugiem. Tad arī sākās bīvs. Un tad bīvs jau bija, ķipa, noticis. Un tad viņš tā, ķipa, awkwardly tāds pienāk, kaut tāds, ķipa, tu esi tas papildus spēles džokeris, tie Sims Tones esat, ķipa, atceries, kurš Tas nebija ilgs interakšanas. Un viņš sāka kaut ko maukt, tā kā, ķipa, tāds sākumā tā pieklājīgi, ķipa, viss vai ne tāds, nu, ķipa, tur dzīvē satiekās, nu, nav tāds bīvs, ne, viss kārtībā, tur, nu, nepisījuši tavu mammu, tu manai, jo nē. Tu visu laiku varēji redzēt, ka viņam īstenībā tas riktīgi sāpējis, ķipa, un visu laiku tāds, ķipa, kaut ko... Izskatījās, ka viņš būtu nesen raudājis arī. Izskatījās, ka viņš būtu raudājis, tā kā, jā, man likās, viņš ir sakries vai kas, bet
Es tā pēc tam nospriedu, ka viņš bija iegājis tualetē un pirms tam raudājis, pirms viņš nāca pie mums klāt. Jā, jo, un... tā kā iespējams, viņš redzēja mums, ka mēs ejam iekšā, jā. Un viņš tā kā uzreiz psihozes parāva. Jā, tas bija tāds baigi, man liekas, viens no dīvainākajiem tā kā interakšanām ar populāru cilvēku, ka viņš tur tā, ķipā... Vispār, ko es pat tev? Jā, sorry. Viņš tāds, ķipā, beigās vēl tāds, nu, veiksmi jums, un viņš tā var būt. Un arī visu laiku bija sajūta, ka viņš grib pajautāt, vai viņš varētu atnākt kā viesis, bet nevarēs saņemties. Jā, tā kā tā aplinkus tāds, ķipā, iedomājies, mums būtu, ķipā, epizode kaut ko, un es tāds, ķipā, nebijām tik tur ar septiņu, tā dīvainas vaipas, un kopumā tas interakts, viņš tāds nerektīgs. Visiem vispār. Jā, jā, jūs esat domājuši par viesiem, ķipa, nezinu, kaut kāds mūziķis, reperis, kaut ko tā. Viņš sāk savu kaut kādas skatījumus, kas viņam citos podcastos bijuši, nu, ka, ķipa, viņš mums tur palīd, nu, es nezinu, bija tā jocība. Bet viņš tā arī nepajautāja tieši to, tā kā tas nevienotika. Jā, man palika tāds iespējas, ka viņš tāds, nu, tāds nedroši bišķiņ, tāds apjūts cilvēks ir. Tur ļoti nesen kaut kas notika. Es redzēju fucking dzēles viens. Tas bija fucking insane. Tā man likās, viņš tāds rockers, vai ne, tāds, kuram pohuja, vai ne? Viņš saka, jā, pohuja viņam citīgi. Bet viņš nopirka, iedev 100 eiro banknotu un nopirka kaut kādas lietas, un cip, viņam izdev 50 eiro. Un viņš, cip, ko runā, tā kā brodzi ir to pārdevēju, vai ne? Mm. Es kā krāmēju, tur maisiņā pienu, cip, olas, vai ne? Un es skatās, šāds viņš paņem 50 eiro un iemet, cip, ziedājumu kastītē, cip. Wow. Oh. Jā, šī iemet iekšā. Jā. Un aiziet tāds laimīgs un novēlt labu jā. Dienu pārdevēju. Tiešām. Un es pastījos un pasmaidīju. Un es sapratu to, ka viņš bērnībā, mana mamma bija nolgojis viņu kā Ziemassvētku vecīti vienreiz. Wow. Lai viņš atnes dāvanas. Un es sapratu, ka tas ir viņš. Wow, tas ir skaisti vienkārši. Jā, tas ir insane. Dažreiz, jā, varbūt arī, kad tu satiec kādu dzīvē, tad tev uzreiz pilnīgi tāds... Paga, tas ir cits cilvēks, kam likās internetā. Es biju uztaisījis kādu projekciju. Par to, kā viņš ir, kā ielicis rāmjos, bet kad tu dzīvē saties, tad tas ir cits cilvēks. Un, man, piemēram, man tādā naudas ziņā vienreiz bija tieši tāda tīra pretēja pieredze. Es biju šrietē autoostā un es stāvēju pie, kā sauc, nu, tiem aparātiem, kur var nopirkt sneakers un visu to pārējo. Un es gribēju, man bija kaut 14 gadus, es gribēju nopirkt sneakers un es ķip metu iekšā naudu un... Man pietrūkst burtiski 2 centi, tā kā tas ir viss, kas man ir makā, un es pastojos man aiz muguras, un tā kā man bija fucking seja šokā, man aiz muguras stāv Lembergs. Es nezinu, ko viņš dar auto uz politiķis tā, gan jau Lembergs. Nebrauc ar, jā, gan jau nebrauc ar autobusu Ventspils, uz tipa. Ventspilu, nezmoš, nu, kruč viņš tur bija, un es ņem tā kā pajautāju atvainojot, vai es varētu iedot man 2 centus, man pietrūkst snikerim, es jau iemetu visu naudu iekšā. Un viņš man iedod 2 centus, un es viņus iem tiekšā, un man saprāts pasaka, ka tie ir viltot 2 centi. un es viņam tā kā, es viņam pajautāju, to viņam tāds, jā, tie ir tiešām. Un tāds, bet kāds tā kā var pelnīt no tā naudu? Nu, no way, tā kā tie resursi, kas ir tiekšā 2 centos viltošanā, viņš nevar tos atpelnīt. Un viņš teica, nē, viņš tā kā zaudē naudu to darot, bet tā esot mācība diedelētājiem. Un, jā. Čiv, tev aparāts norīt, čiv, to visu nav tevē atlikušo. Jā. Šķi iemet kafiju sajā, čiv. bet jā, kinoteatrs tagad iet filma Kariņš ar Opi. Jā. Tas ir no tie paši režisori, kas mums deva tādas filmas kā Old Schools pret zaļo gurķi. Tēmām, kad Pīteri istabā tiek iemitināts viņa opis, fuikam nekas cits neatliek kā likt lietā izdomu un atjautību, lai atgūtu savu personīgo talpu. Taču viņš negaidīja, ka opis nevis nav ar pliku roku ņemams un izdomu ziņā pat pārspēja savu mazdēlu. Galvenajā lomā Roberts De Niro. Tas tā kā latviešu. Šie kādi. Šajā ir tas pats vaibs, kā vecstāvs, kurš bīstamāks par datoru. Tā kā burtiski tieši tāds pats vaibs. Es tikko skatījos Balsu maskā. Diezgan garlaicīgs šaus. Balsu maskā, man liekas, es tipā, prigal pēc, tipā, ieslēdzu kaut kādu to pirmo epizodu, un tur pirmais uzstājās, kas bija obviously, tas tipā... Nu, tas čovaks no Singapūras satīna. Un tad, ķipa, Krīvanam bija pirmajam jāsaka, ķipa, kas tas cilvēks varētu būt.
Viņš, nu, obviously, viņš zinā, ka tas ir viņš, jo viņa balss, nu, tā kā, kaut kas manieši bija tās pašas, viņš bija izlikās, ka nezin. Un tam man bija tāds, nu, bļēš, tas vēl būs vienkārši pilnīgi scripted shows, kaut kāds divs, ne? Nē, nevar, nav, nevar nav tas galīgi skriptu pastīties. Vienkārši nenec jāga nekāds, nevis nekāds sacensis arī. Vienkārši jāapsēst, ja viņi ir tā kā ar masku un tu neredz, kas viņi ir. Jā, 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 un katru nedēļ cits. Un viņi tur dar kaut kādas hintas, ja viņiem viņš šeit. Jā, bet tas tik avies, tā kā pēc balsīm, man liekas, var noteikt. Nu, tā kā kaut kustība. Nevar, viņiem ir dziedošās balss, un ja viņi labi dzied, tā ir viņa balss, bet ja viņi sūdīgi dzied, tad viņiem ir ļoti daudz autotunes. Un tu nevar saprast. Un pēc tam viņi tā kā dod komentārus paši. Un tad viņiem ir ritīgi tā kā distorted balss un izmainīts, ka viņi runā, cipa. Nevarīs saprast, bet cipa. Runājot par dziedāšanu šoviem, tā nebija pat mana tā kā personīgā pieredze, man par to stāstīja onkuls, bet 2000, kad tas bija sanāk, pirmajā, otrajā gadā, kad notika vēl šīrās te pirms izlase uz Eirovīziju Latvijā, Jā. Tad viņš aizgāja uz Frančiem, uz kafēnīcu, un viņš tur redzēja, ka tur sēdēja Marina Umova, un viņš tā kā, nu, viņa ir fantastiska sieviete, vai ne, un viņš pats arī nebija tāds peļams čeks, viņš tāds tīr, nu, normāls, un viņš piegāja viņai klāt, bišķi, kad viņa parunāja un pajautāja viņas numuru, gribēja tā kā viņu uzaicināt uz randiņu vai ko tādu, un viņa paņem salvetītu, uzrakst savu numuru ļoti smoki, iedod viņam, un viņš aiziet mājās un piezvan tam numuram, un viņam pasaka, paldies, ka jūs esat atdevis savu balsi, tā kā Marijai Numa, Eirovīzijas pirmizlasē. Un ir tā kā stāsts, ka viņi to esat izdarījis vairākās valstīs, un pirms tā ir uzvarējis Eiroviziju. Skaida lieta, bet nu, dziesma arī bija skaista, atceros. Viens no manām pirmajām atmiņām ir klausījies Marina Uma, un man tāds, nu, letiņi varbūt, nu, mums nav tik daudz naudas, bet, nu, dziedāt mēs mākam. Tomēr pirmos trīs gadus mēs tikām tur otrajā vietā, pirmajā. Bet man arī ļoti cilvēk, tur bija vairāk nevis tā dziesma, bet vairāk tur bija tas šaus. Un dzied, tas tā kā, tā kā man bija kaut sīks, man bija tāds, ok, jā, man patīk meitenes. Jā. Jū, jums ir bijusi interakšana tādiem, nu, cilvēkiem, kas nes Latvijas vārdu pasaulē. Nu, tas ir, es runāju par Kristapu Porziņu, es runāju par Mairi Briedi, par Andri Nelsonu. Andri Nelsonu. Mihaila Barišņikovu. Andri Nelsonu mammas tomēr mācījāmies, tomēr mēs esam pie... Ne, par Andri Nelsonu man ir stāsts sakšu, viņš ciemojās pie mums Engurē laukos, ķip, bērnībā, viņš kaut kādu mēnesi veseli dzīvoja pie mums, ķip, es ar tusē ar viņu bērniem. Viņš bija ļoti, ļoti jauks džeks, man aizvien vēl stāv bildi, kur viņš pie fukša dod viņam roku. Tomēr mēs esam pie elites mācījušies mūziķi, mēs esam elites mūziķi. Precīzi, jā. Tā ir izglītība. Neviens to īsti nezinu. Renāru Kauper, esat kaut kad satikuši? Viņš, man liekas, tās Latvijas tāds popstars numur viens. Es viņu neesmu nekad dzīvē redzējis. Man liekas, viņš dzīvo koncertos. Kaut kādā villā un pilnīgi izvējies no publikas. Jā, viņš nav klāts, ķip. Viņa dēla daug gāja manā skolā, ķip, otrajā gimnozijā. Viņa tāds staigāja tāds... Un tu neredzēji, ķip, nākamas kaut vecākas apulces? Nevienu reizi. Nope, neredzēju. Man vienreiz bija tā kā tas... Viņš kaut masku nēsā. Man pamata skolā gāja šis te Kalvīša dēls. Un mēs kaut kad ziemā ārā pikojāmies un tam Kalvītim dēlam atbrauc pakaļ mamma un es ķip metu sniegu piku kodam čamam un es iemetu iekšā tieši viņas mašīnā, kodā viņas somiņā un bija tāds bļamantulīt kodu nomušīs, kodas slapanā policija. Mairi Briedi, esat redzējuši kaut kad? Viņš tagad, man liekas, top tier. Tikai bildēs. Cīņu redzēju vispār. Nu, cīņa nebija tā, varbūt, pat interesantākā. Bija labi cīņas. Bet man patīk skatīties, ķipā, Mairis tā gudri izvairījās tā kā visu laiku. Man šeit visiem tā kā, kur nuviem šeit bija garlēcīgi. Kur pāldu ielā, ķipa, uz ielas? Jā. Nē, tas bija kaut kādā... Es vispār nesparu, kāpēc tur nebija cilvēki, jo Latvijā jau ķipa var taisīt pasākumus, bet tur bija kaut kādā randuma tukšā telpā ķipa. Viņa oponents bija kaut kāds ķipa nokauta čuvaks, ķipa viņam ir 22 cīņas un 19 nokauta ar samšas ķipa, bet viņš iztījās tāds dumšs ķipa. Un kā varēja redzēt, ka viņš ķipa, nu, palēlamāk nokautot, un tad ķipa adredendēt, viņš neko baigi, tā kā nemāk tik daudz. Tā Briedis lēkāja apkārt viņam un tur, jā.
dabu iepis viņam pa seju. Bet Mairi gan es gribētu satikt un paspies viņam roku. Viņam vienmēr pirms cīņas skan kaut kādas ķipa čīzijas latviešu dziesa. Kaut kāds gačo viņam vienmēr skan ķipa. Tā kā viņš warm upo. Jā. Mēs uztaisījām... Mēs uztaisījām pauzi un Ivers aiziet stola un atstāja ieslēgtu mikrofonu un man tas ir jāklaus sēžot austiņās. 250 eiro austiņās ļoti augstā kvalitātē. Es jūtos tagad, bet tagad sexually harassojas sīmi, ķip. God piss play. Labākais ar... Es neatceru, labākais varēju šķurāju vai viņš bongu... Man liekas, ka viņš bongu ilga prosta. A kā jūs jums atšķirās, ka jūs tēmējat savu strūku, ka jūs esat mājās vai ciemos? Nā. Jo, piemēram, tā kā es esmu ciemos, es mēģinu tā kā tā diskrētāk, vai ne, tā kā uz pocilānu čurāt vairāk. Jā. Mhm. Jā, es tā patīk tās skaņas, jau palielā. Mājās vienkārši kā skatos telefonā, cip laikoju kaut kāds tweets. Un šitas ir slikts ieradums. Es vienu brīdi biju sācis, tipā, ejot stolēt, vienmēr ņem telefonu līdzi un čurāju un uzreiz telefonu šekoju. Es saitos tā kā dauns, tā čista nevajag darīt. Bet tā kā sienā skatīties arī tā stulba, kur tā kā skatās flīzē? Nē, tas tāds contemplation periods, to aizdēju pačurā uz brīdi atslēdzies tā kā pīpā. Atslēdzies no tehnoloģijām. Jā. Tur vēl ņem līdzi, tev ir no chill, cip. Es vienreiz biju... Man visu laiku telefons rokās, man ir reāla atkarība. Jā. Es vienreiz biju restorānā ar ģimeni, un tur bija Ivars Godmans. Ivars Godmans? Un viņš tā kā pasūta ēdienu, un viņš ļoti uzbāzīgi prasa viesmīlēji par to, cik sen apakaļ ir visas sastāvdaļas nopirktas. Liek viņa aiziet uz virtuvu un pārbaudīt to, un beigās tā kā pasūta gaļu, kas ir viss nesenāk nopirkta, un salātas, kas ir viss svaigākie. Jā. Un... Tad vienbrīd mans brālis, mēs gaidam mēdienu, un viņš visu laiku vienmēr kādās restorānos telefonā sēž un kādu ķipa videospēles spēlē un tā kā bišķi ieslēgt skaņu. Un viņš tā kā pajautā viesmīlē, vai viņi var aiziet, atņemt manam brālim telefonu. Un tā kā, nu viņi nezin, ko darīt, viņi pienāca un tā kā pajautāja maniem vecākiem, ķipa, nu viņi noņēma nos telefonu, bet tā kā, nu neatņēma pati manam brālim. Un pašās tā kā ēdien, tā kā viņi pēd, un viņš samaksā, un viņš tā kā, ne tikai īsti neatstāja dzeramnaudu, bet viņš arī tā kā paskaidro viesmīlē, viņš pasaka, viņam somā ir ļoti laba olīveļa, ļoti dārga, un viņš nopirka, jo viņam likās, ka viņam beidzās, bet viņš atcerējās, ka viņam skapīs tā vēl vienu, un viņš vienkārši iedod viesmīlē to olīveļu un pasaka to, ka tā ir viņas dzeramnauda. Jā. Nice. Tas ir ļoti savu... Man, es viņu vienreiz kaut ko satiku rokafēnīcā, nu cik nu satiku, mēs kaut ko ar pāršķomiem sēdējām. Toreiz vēl roku aktīvi klausījāmies, runājām par kaut kādu rock. Glam rock scene, ķipa, par Queen runājām, tieši bija par Queen aizgājis sarunu. Tu tagad stāstīsi par to rock climbing, ķipa, accident? Par Gormaniem? Nē, par to, ka mēs rokafēnīcā sēdējām, es neatceros, vai tu tur biji. Mēs runājām par Queen, un tur izrādās pie blakus galdiņa sēdēja Godmans, ķipa, tieši tā kā aiz muguras, un viņš nu, pats ir rockers, lielais rock fans. Nezinu šo. No. Ivars Godmans ir lielais rockers. Viņš vadīja SVH raidījumu par roku. Godmans zina, protams. Jā. Par šo argadījumu, nezinu. Jā. Un viņš sāk iesaistīties sarunā, un viņš sāk stāstīt par Queen kaut kāds faksas. Un tā jau forši, kā tāds autoritātes figūra, vēl pēkšu sāk tev stāstīt. Bet vienu brīdi tas palika bišķi kapnicīgi, viņš stāsts par to roku un mums tāds... Viņam tāds gripsmaņa vibes. Jā, beigās vajadzēja, ķipa tāds, mums jau tāds mēs ejam pīpēt, ķipa, un aizgājām projām. Bija tā jocīga. Jā, ķipa... Tavi sauts! Tu paši vienu deputā, kā viņu sauc, ķipa... Kā viņu sauc? Šķerbatiks vai kā viņu sauc? Šķerbat, Viktors Šķerbatiks, sarcēlājs. Es vienreiz biju Tokijo City un tur rakstīts divu par vienu cenu, vai ne? Jā. Un, bet tur ir tikai specifisks sushi, kur ir par divu par vienu cenu. Un viņš pasautīja tikai tos, kuri nebija, ķip. Jā. Par vienu cenu viņš ķip, sāk tik dirs virsū, ķip. Jā. Tam kurš jauns darbinieks bija, viņam bija tāds vēl izsaucēt menedžeri. Mhm. Jā. Man liekas, tā kā Šķerbatikam vārds varēja būt Kristaps, jo, manuprāt, tā kā, piemēram, Kitija, vai ne, ir latviešu Karen.
Un tā Kristaps arī vārds. Kristaps ir latviešu kāreni, tā kā vīriešu vērā, saprot? Es par šo nezinu, jo Kitī man asociējas vairāk tādu blondīnu, tādu 25-gadīgu blondīnu, kur iet uz kaut kādiem koitēm, ja pieņemsim. Okay, kāds tev labāks vārds latviešu vārdam kāreni, piemēram? Kaut kādā... Olga. Ne, Olga jau ir tā kā omīte. Nu, kaut kāda tāns tāda krievuška. Kāreni, nu nezinu. Dace varbūt. Dace, man liekas, ir tāds labs jāmien. Dace, jā. Tāda mamma ķip tādiem īsiem matiem. Dace. Uzreiz jums, Dace Rukšāna, viņai kāds. Ir Kāren. Dace Rukšāna ir Kārens vai brāli. Es runāju par svarcēlējumus. Es vienreiz biju Narvesenā un pirku hotdogu. Un aiz manas rindās tā vai Raimunds Bēgmans. Un viņš pieiet pie kases, kamēr es gaidu savu tā kā hotdogu, un viņš jautā kasierē, vai viņi var viņam pārdot tās desiņas bez maizītes, ja viņš saka, viņš mēģina neēst carbs, un viņš burtiski nopirka vienkārši 5 no tām vienas desiņām un tā kā padeva viņam maizītes, kur iebērt iekšā. Viņš nokaulēja 20% tā kā atlaid, un viņš vienkārši iebēra viņam maisiņā tās desiņas, un tad viņš ejot ārā sāk vienu graust. Jā, tad overarching tā kā tēma ir, ka zvaigznes tās kaprīdes ir laikam diezgan, nu tā sāk likt. Nu, uzkāp tas ego, ka visam jābūt tā, kā tu gribi. Jā, fuck, nevienai meitenei, ko esmu sadīts, nekad nav bijis lielāks ego kā Dagmārai Legantē, ķip. Es viņu samučoju Tinderī kaut kad pirms pusotra gada, un tā ķipa sarunas bija okei, okay, ķipa viņa tāda esmu aktris, es tāds man ir podcasts, vai ne, mēs abi šobiznesā runāt, nu, sāku runāt par to, un es aizgāju, mēs sarunājām satikties, un kur pastaigājāmies pāgens kalnu. Anita par to zina? Nu, Anita nezin par šo laikam atgadījumu, bet tas jau bija sen, Dagmārs piedot, par kā es piedot, ja piemēram, man draudzina staigāt ar Brad Pitt, piemēram. Jā. Vai Rešetīm? Vai Gain to Body? Nu, un jā, viņi likās tad ļoti entitled. Tad ļoti entitled likās, jā, viņi bija savādi gan vai neko tu. Un viņi vienu brīdī, es sākām runāt par komēdiju, un viņa... Un es teicu, ka, nu, ķipā, jā, man tur nepārāk patīk, tur kaut komēdija filma, kas viņai patika, nu, man likās, ka vecās, kurš bīstamāks par datoru, tāds, nebija nekas īpaši, vai ne? Un tad viņa man sāka lasīt lekciju par komēdiju, viņa teica, kā tu vari džadžot komiķi, ja tu pats nesās ilgu, un tā kā, viņa neapstājās, un beigās bijās, labi, okei, okay, davai, čau, ķip. Tikko viena atmiņa ir par vienu, tā kā, underground reju, kur bija rītī daudz cilvēku, un, zin, kā jau 4-5 no rīta, tā kā diezgan labs tusiņš, visu skaļu mūziku, vai ne, tur visi priecīgi. Un pēkšķi tā kā jūra, ka manam muguras kaut kas uzgrūžās, ķip. Un tas, ko es tā kā desmitgarīgs sīkais, kurš tā kā sapasēja siktīgi, man tāds, what the fuck, ko daris, tā kā tāds, tad bišķi dusmīgs uzacis uzstājis. Un pēkšķi tam sīkajam no malas, ka parādās Laurlācis, vai ne? Un viņš sāk, ķip, kliekt, tipa. Nesit viņu, ķip, viņš sapisies. Jā. Ķip, šis true story no tā vakara, man tāds, what the fuck, Laurlārds, tu esi šeit? Jā. Kaut kas savāc, to jā, es arī redzēju tas... disturbing video. Es redzēju arī disturbing video ar Evelyn Parker, kur viņai jāsiņķas ita pa seju. Jā, tas arī bija, tas bija savāc video. MMA, teiksim tā, MMA. Es vienreiz biju aizgājis uz botānisko dārzu. Viens pats mums bija bioloģija mājasdarbs vidusskolā, ka mums jāiziet tur un jāuztais kaut pierakstu un viss kaut kas tāds. Un es stāvu rindā un aiz manis stāvēja Aiša. Jā, pajautā, Aiša ir liela piera tāda blonda. Un viņa pajautā, vai esmu skolnieks un es saku jā, un viņa pasaka, nu davai klau, var izlikties to, ka mēs esam klases biedri, jo viņa atlaidi grib dabūt. Un mēs pieejam pie kases, un viņi saka to, ka mēs abi esam skolnieki, pirmajā ģimnāzijā, vidusskolnieki, lūdzu tā kā skolēnu biļeti, un tā pārdevēja saka viņai, es tev atpazīstu, tā kā, tev nav, tu neesi vidusskolnieks, un viņi saka, nu nē, tu kaut ko jauc, es nezinu, par ko tu runā, un beigās es nopirku biļeti, aizgāju prom, un viņi palika tur strīdoties ar kasieri. Jā, bet ķipa vienreiz muzejā bija gadījums, ķipa, pareiz, tas arī bija ar fucking Ralph Eilandu, ķipa. Mēs arī ķipa stāvējām rindā, viņš bija aiz manis, un viņš pat ķipa prasa, es tā kā nebiju saslēdus kopā, nu, toreiz viņš, tas bija pirms kaut kādiem 5 gadiem, or something like that, un viņš tāds, ķipa,
mēs varētu izlikties, ka mēs esam geju pāris, lai mēs dabūtu pāra atlaidi, ķipa. Un man tāds, tāds what, ķipa, pirmkārt, esmu nepilngadīgs. Tas nebija, ka Valentīna dienā, kad tā kā jāt ienāca pārīšos, jums devu končas par brīvu. Kaut kas tāds, jā. Un, ui, tāds, ķipa, what the fuck, ķipa, kā tu sakars? Nu, ķipa varētu, bet vienkārši ļoti dīvaini. Viņš tāds, jā, jā, es nezinu, un tad viņš man sāk prasīt, tā kā, tev kaut kas ir pret gejiem, tev kaut kas pret gejiem, tā kā ar čomu to izdarīt, tā kā būtu reicīgi. Jā, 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 bet tā kā nepazīstams cilvēks, ja viņi man nevajag tos 50 centu atlaid, lai es to spējuši, tā kā, vēl feilant. Un, jā, viņš sāka man tur par, tev besīgi geji vai ne, kaut ko tādu, un tad viņš man sāk stāstīt kaut kādu stāstu. Kur viņš tipa satikoda melnādai no iz ielas un sāka repot ar viņu kaut ko, un tas vienkārši aizgāja projām. Es man nevajadzēja šo sarunu vispār. Jocīgi. What a weirdo, what a weirdo. Jā. Runājot par aiziešanu prom, jā. Dārgie klausītāji, man ir eksāmens pēc 10 minūtēm online, tāpēc man ir jādodas viņam gatavoties. Novēlēsim beigas. Paldies, ka klausījāties. Ceru, ka jūs izbaudīsiet Ivaru Nedī vienas pašas. Viens pašas? Nu, nezinu. Bet ja tu... Spoiler alert. Ja tu novēli veiksmi simim eksāmenā, ierakst komentāros, novēli veiksmi simim eksāmenos. Jā, jā. Es vēl ļoti gribētu, lai mums rakstu vairāk komentārus, jo... Jā, es gribu redzēt man ļoti komentārus. Patīk man patīk atbildēt. Man patīk vai, lasīt, čau jo tas... Dai, čau. Jo tas... čau, čau. Tas viens laiks, vai ne, tu izskatāts viens skaitlīts, kad uz augšu uzied, bet jā. Tas komentārs, tu zini, ka tas cilvēks ir tas ir klausītājs. Un spieris spējas un spieris dažādas tavas un kombinācijas un beigās nospiedis enter. Jā, vispār jāuzsaka pāris komentārs. Jake Roberts, esmu pamanījis, aktīvs komentātājs arī mūsu jā. Patreons. Paldies tev par komentāriem. Bet mēs viņus redzēs arī citos YouTube kanālos. Jā, esmu redzējis. Nu jā, atceru, visi suņi arī labs komentēts, bet viņš arī, diemžēl, nu, redzēts jau viss kaut kur ir, jā. Tā, labi, uztaisam pauzīt, un tad atgriežamies, varbūt ir kaut ko interesantu, varbūt, varbūt arī nē. Davai, vec, jo! Normāli, jo, draki, tur moci braukājies tur, vai kas? Dei! Draugi braukājās ar motroleriem un mēs nezinājām Mustangiem. Mustangiem bija normāli. Talsos daudz Mustangi. Oi, sanāca Kibler viņa. Jā, kruši, veicis, kā tev gāja šo laiku, kopš mēs pēdējo reizi sazvanījāmies? Kad tas bija kaut kādā martā, ķipa, kaut kas tāds? Nē, bijām aprīlī. Jū, aprīlī. Nu, ko tu esi par šo laiku izdarījis? Par šito laiku es īstenībā neko, nu, meklēju darbu, bet, nu, tāpat es īsti neatrod nekādu. Grūti darbu atrast? Jā, te jau Talsās nav tā kā, piemēram, Rīgā. Jā. Uz sitienu var dabūt. Jā. Kur tu eji strādāt, ķip? Man jau vienāk, kur es varētu strādāt. Galvenais, lai nāk, pič. Tā jau ir, jā. Tā jau ir. Moš jāsāk kaut kāds, nezinu, moš albumu jāizdod vairāk, jāpārdod albumu pa naudu. Neliels paziņojums tiem, kas šo klausītusies uz marta pusi, būs iespējams albums. Nu, precīzāk ne albums, bet mixtapes. Jā. Iespējams vai būs čista? Atriebība. Jū. Atriebības mixtapā būs 28 dziesmas. Un jā. Tom 28 dziesmām arī laikam būs pusi no collab. Pusē dziesmā būs arī tā kaut kāds otrs izpildītājs, ķipa, jā? Jā. Ir jau zinām kādi vārdi, varbūt? Vien varu pateikt... Divus es varu pateikt. Viens ir vienkārši bīts, un otrs ir čista cīga. Aha. Pārējais es negribu atklāt. Jū. Čista cīga, tev daudz dziesmas ir iznākušas pēdējā laikā, es skatījos. Jūs tā kā... Tu trīs rītīgi. Tu tagad biežāk, ka viņu nekā ar Ņūstorm taisa dziesmas. Starp citu, Ņūstorms ir aizgājis no repa spēles. Jā? Diemžēl, tas ir slikts paziņojums, jā. Bļā, kāpēc? Viņam atradusies, kā lai pasaka, viņš atrādās ir darbu, kur viņš ir nopien tur. Viņam nav vairs laika tam.
Bļāviens. Nav laika vairs repot, nu tas ir, es teikšu tā, tas ir zaudējums Latvijas rap scenai, bet nu varbūt kaut kas... Nu, ka zaudējums ir tieši tam, kas viņam varbūt patikās. Jā. Nu jā, ķip, viņam... Un zaudējums arī faniem. Ok, Edi, tu ready? Edi, are you ready? Edis, Edis, ko atnāca no kaut kāda hamburgera, viņš burķis krīja kaut kādu sojas, sojas nakšķis. Viņš ēd deep fried soju. Bet kā gribas ēst, ko tā, kā gribas? Nu. Tā jau jāēd. Nu, ķipa, jā, nu ķipa, es nezinu. Bet jāēd veselīgi, draki, nevarēs viņš kaut kādas sūdas. Soju labēs. Nu, bet, nē, nu, tas veselīgi. Jau arī, jā, fakts. Fakts, jā. Bet reiz nedēļā jau var. Tā jau ir. Tā. Jo, draki, kur tu? Alo. Alo. Nezinu, kaut kas vodik. Ok, viss safe. Bet jā, ķipa, tieši pirms man beidzās telefona baterija un mūsu saruna tika pārtraukta. Es gribēju teikt to, ka ķipa, tu mums toreiz replajoji Twitterī, tu rakstīji, ka tu gribi parunāt par korupciju Latvijā. Un par viltas ziņām un kaut vai tādu un kas, kas tur par tēmu ir, ķipa, pastāsti? Nu, ko jūs domājat par slaveno viltas ziņu tēvu Miku Enziņu jeb Neidu? Nu, viņš ir krāpnieks. Neko labu, bet interesants cilvēks. Neko labu, bet neko sliktu. Ne, nu, savā ziņā viņš ir labs cilvēks, bet tad, kad viņš rakstā viltas ziņas, viņš ir ļoti slikts. Viņš ir sliktāks nekā politiķi. A ko viņš tādu sliktu raksta? Piemēram, kādu ziņu. Tad, kad tur ar diviem F, vēl iedomājies ar diviem F, nevis ar vienu F, bet ar diviem F, alfa. Jā. Ir nobrukusi alfa, un cik tur miruši cilvēki, kā arī miruši tur bērni, miruši tur avārijā, tur kaut gan tur nav nekas bijis no tā. Tas ir tā nesmu. Pēdējais. Un pēdējais tur bija nomiris pirmais cilvēks ar konora vīrusu, ja tā es biju. Jā. Jā. Draki. Es dzirdēju. Alo. Jā, kas tā tur bija ar to, kāpēc tev bija asiņājums sei? Jā, tu man sūtīji video, ķipā, kur tev bija pārsts spurns vai kas, kas nozikda? Sarūpījos rītīgi, iedomājies čoki, trīs gabo pret vienu. Jā, nu... A ko viņi tev piepasās, kāpēc? Es kroču staigai par viņu, nu hūr. Viņiem tāds, blēt, tā problēma, nu tā, kaut ko viņi tur... Tas viens tur pa krievisku tur runā. Jā. Es tāds... Kuļi, tu man piepisies? Jā. Tas viens čoks no aizmugurs vienkārši man iepletē. Beļa. Fuck. Pagad, nu kā, nu vienkārši viņi tevi trietā sāks visu, vai tur bija viens vai viens action, vai kas tur? Un tad pēc tam viņi, tas viens tur, tas resinājums, kas bija, tas turē un tie abi divi sit. Pīzdēts, bļa. Kā viņš sauc? Jā, ka tu zini, kā viņi, kas tev par džekiem, viņi vietēja vai kas bija? Bet es, ja es to vienu džeku, to ģīmu redzēt, es viņam noteikti iedaudu sejā. Jū. Nē, nu, zini, kā nākošais saka laicīgi, jo, nu, es biju diezgan uztraucies. Nav patīkami redzēt tevi asiņaini seju, draki. Jā. Vai ir kaut kādi gļāvoļi, ķipa, tev iepiši no aizmugurs, ķipa, un šeit? The fuck? Jā, nu, tas jau ir, jā, tas ir tīrākais, tas, jā. Jā, man personīgi gribētu uzlēt tev visu labi. Moš tie bija kaut kādi fucking tie heiteri, tu teici tev, ķipa, dafie heiteri bija kaut kādi. Moš, ķipa, viņam tā mūzika nepatīk. Varētu būt, ka tie bija tie paši, kas atbraukuši bija, nezinu, diezgan daudz ir no tā latākā. No Dobels vēl. Tev ir Dobeli kaut kāds bīfs, ķipa? Tev ir Dobeliniekiem kaut kāds bīfs, ķipa, jā? Nu, ir, jā, bišķi problēmas. Nu, jā. Nu, par Dobeliniekiem nav tās labākās, man liekas, atsauksmes ir. Kas ir tie Dobelinieki? Viņi ķipa stulbi ir vai ko neglīti vai? Es nezinu, kas ar viņiem ir. Nu, ko viņi, nu kāpēc viņi tā kā, kāpēc bija vispār? Es viņiem nepatīk, tas ir viss. Jā. Tā viņi patīk? Tā kā,
Vai viņam gribētu draudzēties, tu viņam patiktu? Tas sanāk tā, viņa tas, man mūzika pie sirds neiet. Jā, nu, jā. Es teiktu, ka vajadzētu uzstāt savu kādu koncertu globalēm, pierādīt viņiem, kas ir rakīts. Kā labāk es teicu, es pisu to malku, kā malku es netolkoju tekstus, ko daudz tur. Zinu fake džekus. Šautauts labākajam. Jū, šautauts labākajam. Viņu mūzika tā tiešām ir paša labākā. Pat labākā. Toties viņš ir labākais. Tieši tā. Viņš nesen arī... Labākā mūzika. Viņš nesen arī albumu izdeva, ķipa, viņam tur bija... Tur bišķiņ dubsteps, ķipa, bija bišķiņ... Nu, bija nice, ķipa, man patika albums, es klausījos. Jā. Tā krāsai nagu, būt tā ir... Shit, damn. Gribētu savu krāsainas nagus? Tā ietrāpīja man. Tas ietrāpīja man. Rakai, kā tu tetovējums taisījis? Man liekas, to piestāvētu. Nezinu. Tā kā man? Jā. Uz āds? Jā. Pūķi. A kad? Kategoriski pūķi. Kategoriski pūķi. Pūķiem pūķi tetovējums. Tas būtu tā kā pa tēmu, ķipu. Jo. Tas būtu loģiski. Tikai tikai tāds pūķis ap kaklu, jā? Pārējais, es domāju, es nezinu, kaut kāds raksts. Rakstus? Ievas rakstus, kluba raksts? Latviešu raksts. Latvijas veistnešu raksts. Vien, tā kā, for XXX Tentacion alone. Vai ir lirikas uz muguras uzrakstīt lirikas? Albumi. Tas būtu pa daudz. Tas būtu bišķi daudz. Tu vajag uz kreisās krūtas uzrakstīt Hellboy. A par ko būs tās jaunais albums vispār? Viņš tāds izklausies, tas grūzīgais, ķip. Nē, tu visu paklausies? Nē, es jau vēl neesmu dzirdējis. Tu teici, ka tev tik martā iznāks viņš. Nu, martā tur būs agresīvais. Agresīvais tas būs? Ok. Jū, tur ne, klausies, kas tur būs par tēmu. Tur būs agresīva, chill, sad, trap. Un es centīšos kaut ko tā, kas uz remiku, kaut kas dubstep. Jū. Adrakī, tu no laukiem esi? Nu, jā, teiksim tā. No tevis var dabūt visu tuoles lēc? Kas tieši? Visu tuoles jums ir mājās? Babai. Nu, nē, tieši man nebija. Man viens draugs atveid. Tā kā ar šito te 6X scope sniper. Ik laikam savas tvītos tā kā iekļauja to, ka Latvijā kāds no reperiem iespējams nelegāli aizņemās liriks. Jā. Un kas vispār notiek Latvijas rap scenā tur? Kas? Jo mēs redzam, ka tas iekšā, mēs īsti no malas nevaram pateikt. Tieši ar jaunajiem reperiem. Jā. Jaunajiem reperiem notiek totāla huiņa. Jā. Ko viņi dara? viņi piš repu ārā. Fuck. Kādā veidā? Viens zog liriku, otrs zog flow, trešais sapiļ dziesu un nezinu, kā bēgt. Bļā. Jā. Kuri konkrēti reperi, kuri kaut ko šitā dara? Jo, nu, zin kā, mums rakīja kopā liels spēks, lai mēs varētu kaut ko mainīt un tā kā uz labā pusē. Es atceros, bija kāds kaut ko teica mūsu no mūsu viesēm, ka kaut kāds, ka Loko esot tur vienu dziesu, nu, kaut kāds pāris dziesu paņēms, tā kā kaut kas tāds, ķipa, ir kaut citi vēl gadījumi? Ja, man liekas, ka Loko tieši, ne, nu, kā lai viņš pasaka, viņš ir ņēms latviskojas. Jā. Tieši Zadzis, nē, viņš latviskojas. Aha. Un kurš ir Zadzis, ķip? Tas nozīmē to, ka viņš sempluoja. Jā. Un kurš ir Zadzis? Lil Karliks. Jā, tas mazais, ķipa? Aha, nu, mums nav iespēja, bet pēc tam uzlikšu, ķipa. Jā. Nu, kas tur ir ar to dziesmu? Viņš ir nozadzis no diviem iespējams reperiem, bet viņš nezin Latvijā. Jā. Un tajā dziesmā ir N-words pateikts. Tas ar to uzreiz asociēja to, ka viņš ir zadzis no kā. Ķipa. Okay. Un ir tā kā atrasti jau tie reperi, no kuriem viņš nozadzis? Jā, es nepateikšu, kroķēt, to man jā. Skatās ir.
Mhm. Nu, jā, skečēju, viņš liekas... Ok, Lil Carlix, ok, jā. Okay. Ir vēl kāds, kas... kas tieši lirika zog un flow? Jauna iespēja, varbūt kaut kas... Nu, pašiem jaunākajiem rapēm. Kuļi, bļaļ. Jā, jā. A kas tieši lirika zog? Ir tev zinās? Es nepateikšu, kurā tieši pāns vietā, bet paklausies 55 sekundes no Kārliks, viņš tur pasaka N-vārdu. Bet. Jā, jā, jā. Okay, okay, okay. Tu savās lirikās N-vārdu tipa nesaki? Jā. Nu, tad, kad es biju jauns, es domāju, jau, N-vārds, tas ir krūt pateikt. Jā, jā. Bet tagad, kad pieaudzini, bļaļ, es domāju, tas jau totālākais rasisms. Jā. Tā ir, jā. Es N-vārdu nesaku, piemēram. Bet, piemēram, pie mums bija steps, un viņš teica atkal, ķipa, ka, nu, to var teikt, ķipa. Nu, tā kā ar A beigās, vai ne? Nu, protams, ja tu sāki ar R beigās, jā, tad jā. Tu esi rasis, bet, nu, tā kā dziesmā vienkārši, ka tas ir safety. Ne? Nopietni? Jā, jā, paklausies epizodi. Tas ir vienalga, kaut vai esi gaišais? Nu, ķip... nu, mēs jau neviens izgalām ne, kaisi man neesam, liekas, jā. Man liekas, ka tas arī ir okei. Okay. Tu esi pats arī, tu... piekārt, vecī, tev ir N-word pass, ko tu pats iedevi tev. Nu, man jā, man it kā iedevi, bet es nezinu, vai tas ir tieši for real. Tas, I mean, tu jau esi tas, kurš dod, tu jau zini. I mean, piekārt, tu dod un vakārt, ja tev iedevi, tad tas ir for real, ķip. Klusels steps teica, man liekas, tu nav iemās. Tā, ziņā, jā. Un beigās katrā mums ir iekšā maziņš enerīks. Katrā mums ir maziņš neģerīks, varētu tā teikt. Tomēr rap, tomēr rapo, vai ne? Jā. Jū. Man ne? Ir vēl kaut kādi reperi, kas tevi satrauc, kas kaut kādu kuņu dara pēdējā laikā, ķip latviešu? Esat dzirdējuši par tādu iespējam reperi, Lil Marlix. Jā, kādreiz viņam bija repas stage, Lil Plāksteris. Lil Plāksteris? Kas? Viņam bija... viņam bija, kuroči, kādreiz tāds stage names, Lil Plāksteris. Izklādās tik labi. Izklādās pēc tādu albi objekti. Jo, kāpēc es nevaru būt Lil Plāksteris? Es tā kā savu mūziku varu sadziedēt. Savus fānus. Jē. Tikai viņš sadziedā ar to, ka viņiem ovus sasino. Jā, jā. Jā, vispār rekrīt, bet tu zini, kas mums noteikti jāizrunā. Tur pēc... Atsēļ, Draki. Pēc tam, jau. Halo. Aļo. Jā, atsēļ, mums bija ar tevi vienais epizode, jā. Atceries, un pēc tās epizodes notika kaut kas, tā kā, nu, tur bija tā kā tāds maziņš, nu, tāda dinamika notika vērojami gan Twitterī, gan internetā, bija arī karantīnas laiks, atceries, mēs visi bija tāda mazliet, tur varbūt uzkrauta, ne? Un tur kaut kas bija, tev bija tāds maziņš, tāds uzstāšanās, vai varbūt tas bija īstas lietas, kas ar tevi notika, varbūt pastāst, kas tiešām bija un kas nebija. Jo daudz cilvēku daudz ko runā, es domāju. Precīzē, kurš datums? Nu, tieši nedēļa pēc mūsu pēdējais epizodes apmēram, tas viss notika nedēļas laikā. Bļeņ! Jā, tur... Ar to laikas jau es neatceros neko, kas notikās. Jā. Es, tipā, atceros ar veļīgi kaut kā, tipā, licēts baigi, tipā, sagruzījies, un šeit laik dēt, tipā, tā kā kaut kāds, tur... Jā, mūsu Discord serverī, cik es atceros, bet, nu, es ceru, ka tur, ķip, viss safe tagad tev neviens neharaso, ķip. Kāds tev harasoja tur? Kas tur uzsāka? Tur kāds tev, ķip, piepsās kaut ko ar samšat? Jā, tak. Nu, jā. Kādā vērā? Bet, nu, pohi. Nu, jā, jā. Tas bija, tas bija. Mēs teicām, ķip, arī, kā, lai, ka tā nevajag darīt, ķip, šist, un, jā. Mēs arī nobanojām Ritī Kalskos. Mēs nobanojām pacans, kas to darīja, ķipā, un, Tā kā, jā. Tu kaut random lokas arī tās, tev nebija mūsē. Jā, tur vēl kaut kādu pipaļu tur aizgāja. Tie poļu bombī, tie ķipa heiteri, kas tev var kaut kādā Instagramā tur rādīt, ķipa vienreiz kaut ko, tur huīnāk. Tie varbūt tie no... Droši vien. Olēns vai? No, bļā, no fucking Dobels. Poļu bombī, Dobels, pideri. Jū.
Man liekas, tas čalis, kuru Latārs sadūja ar dobelnieku. Problēmi. Vispār, tu kaut ko minēji par to korupciju, ka tev besīja korupcija. Man arī besīja korupcija. Jā. Tu domā, Latvijā tagad ir normāla politika vai ir politiķi bandīti aizvien visu? Korupcija būs visur, kur ir institūcijas maniem. Bez jā, tā aizsakt nav birokrātija. Kā tev liekas, Draki? Savā mērķā. Viņi kaut ko... Viņi kaut ko dara priekš cilvēki. Viņi kaut ko... Kur ir palikt tie miljoni? Tieši tā, kur palika miljoni, bē? Viņi ķipa kaut ko dara cilvēkiem, kaut ko dara un pēkšu ķipa tev tāds, a kur ir miljoni, bē? Tur saka, tur kaut kur izlieto, tur kaut ko izlieto, bet es pilnīgi neko neredzu to, ka viņi kaut kur būtu izlietojuši to naudu, kur tā nauda paliek. Nu, viņi visi Xanaxos gan jau izlieto. Talsos jau ir diezgan smuka pilsēta, ne? Bet, nu, remontiņš jau jums tur noderētu, I guess. Oj, pat ļoti. Jā. Cauri ceļu. Kā tur ir to, kas Talsos jauns tajā ķīniešu rajonā, ķīniešu kvartālā, kas tur ir? Kā tur ar koronu? Tur, viss safe. Viss safe ir, jā. Bet tā, ka šodien Raki bija 90 gadījumi, atkal jāsāk uzmanīties, jāpērk griķi būs, bļa, tā kā pavasarī. Vai arī makaroni? Taisnība. Rīsi, bļa. Rīsi jāpērk. Draki, rīsi. Un būs jāvelk kročā. Un būs jāvelk šitās face masks. Oi, tev ir face mask? Es esmu. Jā, bet man jau viņi ir diezgan ieplīsus. Tad jau viņi jāmet ārā, bet... Tad jau jauns vajag. Es vilkšu masku tikai teikt, tas būs nepieciešams. Ko jau transportā, bet ārā nesat masku, ko nepasēst. Jā. Daži cilvēki, ko staigā ar maskām, man liekas, baigi grūti paelpot tā, ne? Es vilkšu tikai tādu masku, kad mauka būs slima. Mauka būs slima? Kad tava kuca būs slima? Labi, jā. A kā tad beidzās? Atceries, tev bija tā bilde, tu mēs arī iepriekš runājām. Tā bija bilde ar to blondo skaisto dāmu. Bija, laikam, tas bija Mustangs vai kas tāpa mašīna, nezinu. Un tu teici, ka jums viss labi ir. Kā jums ir... Kā jums iet? Kā ar čiepām? Tā, tie ir okei. Labi. Man vispār neiet, man iet jās. Ir doma aizbraukt pie viens čieps. Jā. Un tu jau zini, uz kurien. Tu jau zini, kur brauks iekšā čalas. Tik neiebrauc auzās beigās. Jā, uzmanību tam dāmām. Sievietes pieskāriens nāvējoši, Draki. Mēs būtu nāvējoši. Kā tik neaizbrauc un beigās dobelnieki, tu nav, ja? Kā tik kādā dobelnieks ir sīko nesu? Ir nomājies tu uztis dobels karaļas sievai bērni? Ko dobels krūtajam, tev vajag izpiskojam dobels krūtajam māsu, bļa. Tieši tam bosam. Jā. Saka, jā. Tu piedzimst tās no talsiem, tipa. Pus talsinieks, pus dobelnieks. Jū. Sajaukt viņu asins līniju. Viņš kā piedzims tieši ar pilsētām pa vidu. Tad ir tāds, jau tagad es arī esmu dobelnieks. Bet jū. Viņš ir talsinieks. Viš tā kā Jones Snows, viņš savus kopā abas pasaules. Viņš bastards ir tik. Jā, bastards. Bastards, bļa. Jā, bļa. Draki, vispār pasaules cilvēkiem, ko tu šobrīd dari? Tā kā, ko šobrīd notiek? Mēs skatāmies tavu sēdi, Draki. Jā, mums ir diezgan interesants setups. Jā. Es skatos. Un es dzirdu. Tu esi autobus tēkurā? Mustangs piebrauca. Mustangs? Jū! Zaibīs, bļa. Talsos, ķipa, jā? Jū! Zaibīs. Tavējies? Nu, es nezinu. Tur ir te vēl viens sporta auto brauc. Bļa, viss Talsos, viss tās cilvēkiem nauda ir. Dragais. Viena Mustangs, otra Mustangs, bļa, sporta mašīna. Normal. Nē, es zinu to kvartālu, kur ir ritīgi tur čuvokie ar... Vismaz, kas pelna mēnesi, kaut kāds 10 000. Tie ir labi, jā. Talsās ir tādi, jā? Jo. Kas viņam pa biznesu? Drug dealer kaut kādi, ne?
Nu, to es nevaru atklāt. Jo, bet zini, jā? Bet zini to? Sāda. Menti pie viņa durvīm piebrauks. Menti pie durvīm, es skrienu. Jā. Jā, draki, jā. Mēs esam jau vispār diezgan ilgi ierakstījuši, ķipā. Es sen tev ir ko pateikt 100 tonnas klausītājiem. Tagad tāds varbūt var ieplugot kaut ko. Tev varbūt kaut kas nāks ātrāk nekā tas mikstēbs, kuram tev būs 5 dziesmas. Kroča, pirms mikstēba oktobrī 6. būs šīts ar, ko? Ar medus meistaru. Ja es nemaldos, tā bija viņam tas rap stage names. Medus maize? Kroča, viņam. Nē, medus meistars. Medus meistars. Mm, okay. Es kāds uz kārināšu. Šautots viņam. Droši nākošais oktobra beigās uz novembra sākums būs Nepisies kuts 2. Mm-hmm. Kopā ar Čista Cīga. Un daudz man prasa. Jo, kad būs neaizsits man 3? Kad būs neaizsits man 3? Man tāds. Man ir jāizdomā. Vai nu decembrī? Tā kā uz Ziemassvētkiem, jo, jā, vai nu jā. Pirms jaunākā 31. decembrī. Mm-hmm. Man liekas Ziemassvētkos tā kā dāvana, kaip klausītājiem vajag izlaist. Jā, nu, vecgadā. Nu, vecgadā, jā. Vecgadā krieviem, ķipa Ziemassvētki, tad tu vari skatīties tev vairāk krieva auditorijā vai latviešu, ķipa, tad tu vari attiecīgi izdāvāt. Kad labāk. Jā. Jā. Jā, draki, kroč. Kroča, es dzirdēju interesants jaunums par to, ka viņi labākajam ir bīvs ar Robertu L. Jūs kaut ko par to esat dzirdējuši? Es starp citu... Kaut kas tāds jau acis, man liekas. Es starp citu to es skatījos kaut kādu viņu Instagram laivu, un viņš tīpa tur kaut ko, jā, viņš kaut ko tur dirs, tip, viņš teica, ka Roberts L. tā kā puņķis, ķip, kaut ko tādu, nu, ķip, tieši pieslēdzos. Man likās tāds, what fuck, ķip, vai viņiem bijis vai kas? Viņiem ir, jā? Kaut kas tur ir. Jā, viņiem ir. Un tas diezgan nopietni. Mm-hmm. Viņš teica, ja viņš atbrauks atpakaļ. Jā, Latvijā, jā, jā. Viņš teica, ja atbrauks Latvijā, viņš saķert, ķipa Robertu iedauzīs viņa. Ui, bļa, heavy. Nu tā notiek, tā notiek. Bet nu cik liela tur būs patiesība, es atkal nezinu. Nu jā, nu jā, to tik labākais un Roberts Elziņa. Jā, draki, kroči, mums tulīti jāskrien, kroči. Gaņās aizdomies kaut ko vēlreiz. Noteikti, domāju. Paldies, paldies par zvanu, draki. Novēlu tev tikai un vienīgi to labāko. Paldies. Jū, vec. Davai, paldies. Kroči. Čau. Kroči, jūs teicat tā, ka man kaut kas jānovēl jums. Jā. Un tieši arī skatītē, kroči. Katrs sēpens, varbūt katrs murgs. Un katrs murgs varbūt arī katrs sapns. Galvenais tām sapnim, ko tu redz, ir jāiet uz priekšu. Jū. Neskatoties to, kā tev ieteikmē vecāki, kā tev ieteikmē draugi, ja tikai savam sapnim. Jū. Jā. Un nerāds slikt. Un vēl viens. Nerāt mēs sevi slikts iemesli. Jo slikts iemesls var novēst uz nepatīkām, ka iemesli. Tas varbūt tu vari tik būt cietumā, tu varbūt ķilnieks kādā. Vai arī tu vari izdarīt suicīdu, vai arī tevi var nogalināt. Galvenais ir darīt labas lietas. Jā, bišķiņi rausties, bet man liekas, ka... Galvenais, ka mēs sapratām. Kā ieraksies. Jā, bišķiņi connections kaut kāds jocīgs bija. Bet, bļā, nu, šitas ir reāli citāds, vecīt. Jā. Šitas ir... Quotes. Jū. Labi, vec, paldies tev. Lai tev veicās. Čau, draki. Lai tev labi, vec. Pārbaudat, vai viss ir ierakstījies? Jū. Viss būs ierakstījies. Paldies. Pārbaudat, vai ir ierakstījies? Ir ierakstījies.
Davai, vec. Super. Ćao. Es dodos. Davai. Davai. Jā. Un uz šāds noc arī. Jā, nu, trakīs, kā vienmēr savā elementā. Es noteikti nogalsīšos vēlreiz citātu. Beigās bišķiņ raustījās. Es ceru, ka jums neraustījās baigi. tiešām iedvesmojoši vārdi no Draki. Un arī jūs es gribu iedvesmot ar... Man patīk Drakis. Pārdiem. Ļoti patīk Drakis. Jā. Labi. Dājam. Dājam. Lai tev jauks vakars, Ivar. Lai tev jauks vakars, Edi un Simi. Arī, lai arī kur tu būtu, es ceru, ka tev labi ieteiks samana. Tieši čau. Tā, tieši tā. Atā. Es šaušoju, ka man tugads klāt. Ka man tugads klāt, es šaušoju, ka man tugads klāt. Ka man tugads klāt, es šaušoju, ka man tugads klāt. Ka man tūkats klāt, es šaušoju, ka man tūkats klāt. Es šaušoju, ka man tūkats klāt. Mēr mūzika lismu atklāt, es vienmēr parādu tūs, ka lupuši, ka varu pacelt. Pustu to lemtie pīderi, huņas tik tālāk runā. Ir paši aizmirs, kas ir dzenā, kas par huņu. Un tagad šī ir, ka pīderi viens otru iešķir, bet turpinu blis. Tā kā grāni tikai arī mēm ieblažu esi, kad es neatveku uzvedas ieņem pie dzismas, lai sapru, ka nav pēc tam briesmes. Sei, tu, ko es daru, lismu daru, tu, ko es daru, izdarīt varu, ja es brīdinātu viņi, tāpat tad darītu, tāpēc es viņus ar naidu ienīdu, es šaušoju, kā man tūkats klāt, kā man tūkats klāt, es šaušoju, kā man tūkats klāt, kā man tūkats klāt, kā man tūkats klāt.